Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapst. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem. Domās un darbos. Oh, cik skaisti! Bet vai varētu uz drūstiņu ātrāk? Kopā par skaistu spēli. William Hill. Veči. Katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapst. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Labvakar visiem hokeja draugiem. Tā kā Amerikā ir prezidenta diena un ir agrās. Spēles, tātad šodien ir lielais hokeja vakars. Basketbols vakar All-Star Game. Čaļi ir aizgājuši brīvdienās līdz ceturtdienai, tā kā šobrīd mums ir iespēja noskatīties Vancouver Canucks ar Minnesota Wild, kur atkal mūsu šobrīd labākais hokejs Teodors Bļugers varēsim vērot. Un es vēl nezinu, kad mēs vēlreiz varēsim tādu laivu spēli skatīties. Un kopā ar mani Gunters Pāsts, sveiks, Guņi! Kopār, čau, Valdi, labvakars! Tu te skaties, cits spēles tā aizrāvies, ja, kad ar kājām met tik iekšā Buffalo, ja, kur Girgensons spēlē un 3-4 zaudē šobrīd vienu no vājākajai komandai, Anaheim. Tā kā, no ko, sāksim, šo lielais hokeja vakars, pirmdienas vakarā, vai tas vispār ir tāds, nu, kā var pateikt, kas tev? Pirmdienas, ko tu parasti pirmdienas vakaros dari? Da, man kāda starpība, kuros vakaros kā darīt. Nu kā, nu, zin kā, citiem ir pirmdienas vakaros. Labi, tas ir labi, ka hokejs ir, ka mēs varam atkal ar mūsu skatītājiem pakomentēt spēli. Vismaz pie viena hokeja pastīsimies. Jā, tie skatītāji, kuri šobrīd skatās mūsu, atcerēsimies, ka Go3 jūs varētu ieslēgt un skatīties šīs spēles. Un tas ir baigi labi, klausies, nav vairāk tur. Tā, nu, tādā veidā, tu tiec pie laba hokeja. Ja nav Latvijā labs hokejs, tad tu tiec te pie laba hokeja. Tas vienīgais, kas priecē. Nu, labi, tu, Guņi, arī baigi pēdējā laikā iziet no tā, ka nav, ko skatīties te Latvijā. Tad tu NHL daudz skaties, ja? Nu, tā ka nav, ko darīt. Nē, nu, labi. Tad vienmēr man ir mājā, man tā sanāk, ka man divi kanāli ir. NHL visu laiku rāda NHL kanāls. Un... Nē, bet ko es gribēju teikt, tas, kad... Nu, ne, jau pa naktu skaties. Nu, ja miegs nenāk, es varu pamosties, ja no rīta es pieciem pamostos, tad es tad varēja kā spēle, kas tur ir rīt tālā. Rīt spēles, es jau mērķi. Vancouver spēles, kas ir tālā. Vancouver, Las Vegas. Jā, nu vakarā notika tas saucamais stadion sērijas, viņiem ir tie stadion sērijas, Ranger, kurā viņi liek lielajos. Es tos cilvēkus abrīnoju. Nu, tur sanāk pilns. Tur to šaibu, neredz, jā. Vispār tur rokšas, vispār neredz knaptos čaļus tur redz. Kas tas ir tāds? Ka viņi tur staigā? Nu, es nezinu, viņi lielākā daļa jau staigā uz to rekordu, bet kā vot Sanč agrāk stāstīja, tā ka, nu, es tā tuvāk bijām, piemēram, uz Rangeriem, jā. O, tur vienmēr biļetes izpirktas, jo tas skaitās baigais tā kā žests, ja tev, piemēram, kāds uzaicījums hokej, tur cilvēki nāk, tā ir man tā liekas vienīgā pilsēta, kur cilvēku uzvalko, zin, no darbu var atnākt. Tas tā kā tāds, zin, baigais bagāt biznesa izrādīšana, ka tu vari uz Rangers spēlēt. Bet tur jau vēstēja zālē, nav? Nu, tur, ka nauda sāk smirdēt, te jau nav vēstsvarā. Nu, vakar skatījies Rangers Islanders, jā? Nu, jā. Kā ir vispār spēlēt uz tādiem ārlaukumiem? Kāda ir starpības ar to ārlaukumu un iešlaukumu? Valdi, nu... Nu, es tev prasu. Tad, kad es spēlēju ar laukumos, tad bija, tad nemaz, ne visur bija sports pils. Uz tā. Nu, bet hokejistiem, NHL hokejistiem, cik viegli pārslēgties? Nu, es domāju, ka diez kaut, nu, bet elpot ir forši. Ir labāk, jā? Jā, man patīk, man svaigā gaisā vienmēr patīk.
Bet es atceros, viņi pat vienu brīdi nespēlēja kaskām, spēlēja cepuriem. Cepurīts, jā, lai auss nesalst. Auss galbaigi salst. Jā, tad, ja ir augsts, tad viņi cepuriem spēlē. Nu, jā, nu, bet es vēl aizķēru tos laikus, tā kā, nu, kā es salu, zin kā, ja tu slabi zeķis uzvalds, tad vispār, nu, bez maz vai pārtraukumā vajag ņemt nos un sildīt pie radiatora liklā. Daugavs tajā, nu, tu, kur tagad skonto stadions, mēs tā kā trenējāmies, tad arī tāpat bija atklātajā laukumā jau trenējām. Kas, kāpēc NHL pārgājuši uz šīm spēlēm ārā? Kas tas ir tāds? Tas tā kā special kaut kāds tāds actions? No, tu tā kā augstu sēdēt zālē vai sēdēt ārā? Ko te tur jāk? Visu laiku jāķeba iekšā. Nu, katrā ziņā biznesa variants tas nav, jo es zinu, ka pagājušo gadu Vācijā bija taisīja ķelnes spēle ar kaut ko. Un mēnesi līdz, kādu mēnesi tur, nedēļa līdz spēlē bija 45% tikai biļešu pārdot. Nepatīk ārā, ja? Nu, a kāpēc Amerikā iet? Nu, es vakar pastījos speciāli. New Yorkā iet. Nu, ne, nekādra Amerikas pilsētā tev ies ārā svaigā gaisā. Un tu jau ne visur var uztaist. Nu, uztaist tampā svaigā gaisā, tur laidus nokusīt. Nē, es atcīt, nākošu gadu arī būs Kolumbus, nu, arī taisīs. Nu, Kolumbus jau normāli. Nē, es tik saku, tā kā, kā viņi ir, nu, meklēja jau kaut kāds jauns variants. Nu, ko pārējām pie galvenās spēles šīs dienas. Mēs pagājušajās vēl skatījāmies, kas ir samainījies Vankuveras komandā pa šo laiku? Nu, viņi centrālo paņēma Zviedru, to Lindholm. Un tagad, zin kā, tādi jūšana, ka meklē viņam vietu, ar ko labāk. Nu, es sapratu, viņš ir Peterson, ja, otrs Zviedru kopā spēlē. Nu, kaut kas bišķiņ nav sajauts? Nu, es nezinu, nu, es domāju, ka sākumā iet... nekad, tā, tas ir tas atceries, kā bija pagājušo gadu Ranger, ka sāk slaukt visu, zinu, no tirgu. Tarasenko, Keina. Jā, viņiem tik labi gāja, nu, es nezinu, nu, tas ir viņa biznes, un viņi varbūt diezgan, man vispār liekas atceries, mēs to runājam, ka tajā Vankuverā kaut kāds zviedri, tas pēc brāliem sediniem, tas zviedri tāds, Tā kā baigi nozviedrināts viss. Viss tā Vankuver, jā? Nu, man tā būtu izskatās tagad pēc tā, jo līdz tai labi, viņš tur met gols iekšā, bet katrā ziņā Vankuver bija mēnesi apakaļ, viņi izskatījās baigi spēcīgā. Nu, nu skatāmies, pēdējās 10 spēles Vankuver ir vinnējis 6 un 2 zaudējuši. Nu, un 2 ir, kā teikt, overtime aizgājuši. Savukārt Minnesota ir atkopusies 7 uzvaras un 2 zaudējumi tikai. Un viens aizgais. Tā kā vienu brīdi, ka prīzāls nebija, ko tu gaidi no šīs spēles? Te? Būs daudz golu, bet ja mēs skatāmies iepriekšējās divas spēles, viena ir Vancouver 2-0, otrā Minnesota 2-1 mainieki vinnējuši. Nu, cerams, ka šodien būs golu. Būs? Jā. Es zinu, ka tu esi ļoti interesēts. Mēs arī esam ļoti interesēti. Nē, mēs arī esam ļoti interesēti, jo citādi mēs tur pagājušies bija 1-0. Jā, šo, nē, mēs ko pēdējo arī skatījāmies, tur bija 1-0, nu, vēl vien iemet, jā, bet nu, tur bija tā kā Brazīlija pret vienalga ko spēlē, zin, iemet tik, cik vajag uzvarēt. Jā, tā kā lielais hokeja vakars, kā teikt, ir interesanti, cik daudz cilvēku arī Jo pirmdienas vakarā tā ir grūti. 200 cilvēku mūs jau skatās. Tūliņ mēs, kā teikt, arī jūs skatītāji lūdzu noprognozēt šodien spēles rezultātu. Ieliekat mūsu čatiņā. Iekšā mēs varēsim atkal kā teikt, paskatīties, kuram te ņūks ir. Tālāk arī uzdodat jautājumus. Nu, guņi jau mūs te atbildi vēl sazina pa visādām tēmām, ja? Tikai ne pa politiskām. Jā, tā kā man te vēl prasa Kitī Kļaviņu valdu uzaicina Helmutu uz studiju, ja? Nu, ko tu... Tas būs es... varoņdar. Jā. Helms tur jūs tur redzēt. Viņš arī nav runātājs. Viņš seko arī kokiem līdzi. Nu, nezinu, es sen esmu viņu runājis. Pēdējā reize viņa arēnā. Tā mēs viens otram pa jokam ielaidām tā dārzāk. Pa piģisēt? Nu, nē, nu mēs tā pajokojām. Viņš bija... Tas uz kaut kādu hokeju bija, tur bija uzaicinājuši. Bet vēl Rīgā, uz izlases kaut kā? Kaut kāds, jā, bija, un viņš iegājis bija blakus ložā, un Helmuts iegāja Kiro, un tad mēs ar sākām muļķlais ar Helmutu viens otram. Es saku, o, Balderkungs, jūs šeit neesat kaut ko sajautis, kad jau viņš saka, es nevaru, nu tā, Helmutam baigi labā humora izjūta. Tāda, zina, arī tāda saudabīga, nu, mūsu sportistu.
humora izjūta. Nu, ir. Uz fola robežas, zin tād, kur ne katram cilvēkam ir saprotam, bet ir patīkam. Nu, humors jāuzņem, kāds viņš ir. Man jau pašam patīk muļķi palaist. Nu, mēs jau te laižam, cik varam, jā. Tā kā, bet vēl pieskarsimies pie jautājumiem, kamēr vēl nav, mēs esam moments, jā. Viens labs jautājums pasakam. Kur tu asins savas slidz? Es pie Erika. Erika? Mogo halē. Eriks man asins. Viņš baigi labi trīn. Jā? Es pat nezinu, kāda man viņš tur asina. Bet pasināšana, kur tā sāles ir? Nu, nezinu, man viņš uzasina, es tā kā zeķēsē iekšā. Nekur, bet tu sevi tikai tā, nu, kā teikt. Nu, man forši ir baigi komfortabli, viņš uzasina, man baigi forši. Redzam, Gustavsons, Filips un otrais vārdsāks, Keisī, desmits šodien stāv, jā, tā kā... Šo, viss nu, priekš, lielā rezultāta. Viss, ja Flerī nav, ja nu Flerī ir otrais vārdsāks, bet tā arī, nu, kā tu paredzi spēles no iznākuma? Nu, es gribu, lai Bļūgars iemet golu. Baigi nav sen iemets. Jā, 5 golu, 17, 1 brīdi. Jo es zinu, man tā liekas, Valentīns ir. Tur. Jā, viņš teica, ka viņš būs. Valentīns teica, ka man brauc kārtējā maika. Es domāju, ka es vasarā Vankuveri. Ar Vankuveri staigās? Jā. Tu būs Vankuvers šitās tev? Nu, nē, vienkārši viņi zina, ka man garderobē vajag vasarā kaut kur uzspīdināties. Nu, varbūt no tāda taktiskā viedokļa, ko tu te tādu saredzi, kāda spēle būs ātra? Nu, viņa jau ir ātra. Nē, nu tāda, kāda viņa būs aizsardzīga? Nu, skatāmāk nekā Anaheim, rekord, Buffalo. Un kā tu 4-3 jau ir rezultāts? Jā, tur 3-4 minūšu laikā vienkārši. 5 gols iemē. Nu jā, tur... Sap citu ar NHL, nu ir spēles, kur 1-0 beidzās, un ir spēles, kur es nezinu, vakar 6-5, piemēram. Tur, jā. Tur nekad nepateiks, kāds tas rezultāts, jā. Tā, nu pa Minnesotu viši viņu parunāsim, nav ilgi mēs tādu komandu te vispār redzējuši mūsu ekrānos. Kaprīzos bija ilgu laiku prom. Kā to čalu viss tur notiek? Kas tur nu, notiek? Tam čalim dzīve izdevusies. Zvaigas status. Viņš tikai vienu vārdu angliski nemācē. Nu, tagad es domāju, ka runā. Kaut ko iemācījies? Nu, es domāju, ka jā. Cik viņš liels talants ir? Viņš ir baigais. Var teikt, ka acīs izaudzis. Nu, KHL līgā. Nu, neatceros pēdējā laikā spēlētājs, kas 15 gados jau gols met iekšā. 15-16 gadu viņš, man tā liekas, ir rekordists, kas visjaunākais, kas iemet golu. Viņš ir no Salavat bija, ja? Viņš, nē, no Kuzņeckas. Ā, no Kuzņeckas kaut kur, bet pēc tam viņš uz Salavat aizgāja? Viņi pārdeva. Ā, nu jā, un, bet esmu... un tur bija tā, ka viņiem šitais te viens un tas pats sponsors, jā. Sečins, Rosneft un... Un Salavat viņi nopirka Bašņefti un Salavats Vaisvelds viņi pa 100 miljonu rubļu. No to momentu tas bija. Tas bija 2 miljonu, ap 2 miljonu uz to laiku un viņi vienkārši savāca CSKA, viņi savāca. No Kuzņets dabūja 2 miljonu? Ā, nē, Salavats dabūja. No Kuzņets dabūja. No Salavata, Salavat jau viņi tur apmainīja pret kaut ko. Dabūja kaut ko pretī. Kaut ko iedeva, kaut kādu kompensāciju un savāca CSKA. CSKA savāca viņu. Tā, nu Vancouver ir absolūtais līderis savā konferencē, un tur, man liekas, vispār nav varianti. Tā kā komanda, kā mēs jau pagājušajā runājām, ir baigi spēlējoši. Viņiem visi kārtībā, un ko es te izlasīju interesantāko faktu, nu, to vien gan apskatnieki runā, bet tāpat viņi jau tur ir komandai. Viņi saka, ka galvenā prioritāte būtu Bļūgera līkums. Kā tu to nopagāji? Vankuverē, jā. Nu, bet mēs jau par to runājam. Jā, jā, bet nu, tas tomēr ir... Jo katrā ziņā viņš ar... Viņam nav tā lielāka alga priekš centrālā. Priekš centrālā uzbrukuma. Cik viņam ir? Jo, nu, es nezinu. Bišķi pār pa 2 miljonu rajonā. 2 miljonu rajonā. Bišķi mazāk. Bet tur jau zini, mums Džeks sēž uz beņķi, Basītis 16 dabūja. Nu, labi, tu nesalīdzi. Nē, es tev stāstu, jā. Oi, pirmais goals. Ir, ja? 1-0. Pagai, viņi maiņa iemet kols, bet kas tur ir? Baigo ielēt. Nu ko, pirmo Vancouver iemet? Paldies, Gustavs. Paldies, Gustavs. Arī Toronto iemet, ja? Tā kā. Vēl trīs spēles notiek, tā kā. Nu, bet šitas bija, redz, vārds. Vārds jau neredzēs. Cauri visi, reku.
Bozers. Vārds viņš, jā, zaudē. Reku kols. Op. Pasies. Nu, redzēt? Šī tāda neņemās. Nu, vēl un stādu vēl trāpi. Nu, jā, bet pasies. Es vakar arī to NHL skatījos. Jā. Visu laiku šī tāda gola. Cita nav. Vai nu pastarp kājām kaut kādi iepirdi. Jā, tā. Vai nu šitie devītniekā. Nu, Čelim otrais gols sezonā. Es jau svētki tagad. Nu, vakarā. Tu arī sapriecājies. Vakarā varēs džekiem alu uzsaukt. Redzi, tad pareizi, mums te cilvēki, kas mūs skatās, piezīmē, kad vajag labs augsts, viņam ir plus mīnus koeficients Tedim, ja? Nu. Tieši tas ir tas, no, tas ka viņš tā kā vienbrīd bija otrā maiņā, tagad visu laiku trešā maiņā, ja? Kā tur viss sanāk? Saprot, viņiem kā ir stēstē, viņš spēlē mazākumā. Un viņi bieži met gols iekšā, un tie jau visi plusā iet. Piemēram, tu jau tā, ka spēlē vairākumā. Tā, ka tu vairākumā met gols iekšā, tev jau plus neiet. Plus neskaitās. Nu, es zinu, tur iet tikai powerplay gol. Jā, viņam liela visu laiku spēles arī tad, ka mazākumā? Nē, nu mazākumā, ja tu iemet, tad tev iet plus. Un, arī plus. Un viņi jau vienādos sastāvos. Viņi jau ir... Pēc, viņš jau tagad, vispār nespēlē. Pēdējā mēnesī, nu viņi ir visu laiku met gols iekšā. Eko 8. sezonā. Kā NHL coach, otrais ir Kaneks, jā, viņš, man liekas, ir diezgan pazīstams arī, bet viņš to komandu ir pilnīgi samainījis, man liekas, ka viņi ļoti stabili, vārdsargi ir, aizsargi arī super, tur ir šobrīd vesela bars, pasties, bet kā viņam tas Lindholms bija vajadzīgs? Nu, nezinu, nu, kaut kas vienas, kā rezervē, lai tu es bija? Kaut ko, nu, varbūt viņi jau, zin kā, redz, ka, nu, Man es nezinu, nu, man nepatīk šis darījums, jo viņi, jo visas komandas tās, kas, nu, reti kad ir, ka kaut kādus, nu, visu laiku vāc tos spēlētājs klāt, nu, norēdījums, vairākums būs Garlandam divīti iedod. Nu, tēdim būs iespējas atkal sev pierādīt, jā? Nu, ka... Nu, cilvēki uzrakstīšu, ka būs 1-0 vai 3-1 minus. Ā, reku, ja Garlands ar 0 iesit pa seju. Nu, tur jau arī. Bet hokejā kā? Ja tu nejauši Redzi, iesit, jā? Nu, pa kaklu tagad, jā, agrāk jau nebija. Nebija, varēja bliest pa ģīmi, cik gribēja. Nu, ne cik gribēja, bet varēja. Nu, katrā ziņā pa A, to, ka... A, speciāli varsīt, nesit? Nu, speciāli. A, nu, pa galvu. Nu, gadījās. Bija gadījās. Nu, gadījās. Tā arī Nu, gadījās. Tu biji tāds dusmīgs vai kas tev? Nu, skatoties no spēles rezultātu. Jā, kad tu zaudēji, tad tu rubi ārā visu. Nu, zin kā, tā, ka tu jūti, ka spēlēji, nu, nav nekāda vairāk izejas. Nu, protams, ka tu, kādi jāiet ka tu sāc tur. Un kā krokļu. Tu klients izvēlējies? Nē, man kāda starpība. O, reku divīt, tam tur apusējo iedevot. Norvēģim, ja tam 3-6, kā viņam... Nu, jau tagad, te rādi viņa kā. O, es tev teikšu, šodien būs. Kas šodien būs, reku, āķējās viens rodu, reku, redzēji? Šodien būs kautiņš. Šodien, es domāju... 5-4, jā, ir. Nu, jā, tiem apusēju. Ā, jā, a, no kur brīdi vairāk tos apusējos neņēma galvā tur... Nu, piemēram, ja tu apusēji uztais, tad nav 4-4 vienkārši. Agrāk bija. Agrāk bija, pēc tam 2-3-3 varēja atstāt. Bet pēc tam kaut kā viņi, nu... Tāpēc, jā, ka daudz... Vārsaks, vēl viens norēdījums. Jā, vēl. 5 nu, pret 3 būs. Tagad ripa jādod, nu. A tie neādod. Nē, nē, nu, nē. Atdev viss. Akal kaut jādod. 5, es saku, šodien būs. Villosies, ar kur redzēju provocēt. Šodien būs. Skatām. Jā, baigi interesanti. Man liekas, ka Go 3 Reku nekad no hokejas sādīts, ne? Man liekas, ka Go 3, es neatceros, ka hokejas. Kur vispār hokejas? NHL tak vispār bija baigi maz, kur varēja redzēt. Nu, labi, tad vien, lai es atnāk. Viņi vispār nevarēja NHL jā. Mūsu laikos, pēc arī ja laikos tagad... rādīja. Leodra Lindholm. Jā. Reku, pa ko iedeva? Nu, viņš arī ir. Tas, reku, vērās un guņš. Tāds nevajadzīgs. Nu, reku, vēl viens mugurā ir. Kas mūsējais? O, mūsējais. Viņš ir patienies prom. Te sarnolē mugur pārbaudīt, ja? Nu jā, bet tā... Trīs. O, tur trīnīts sēžam. Bet mūs es nesēžu.
Elijs Linholms. Nē, no, 4 pret 3. Norēdījums bija 2-6. Reku, 4 pret 3. Teodors 3 tā spēlē. Reku Teodors uz laukumu. Nu, jā. Reku viņa mazajā konvertā nostājās. No. Redzēja, baigi zem stājās. Opa! Viņa te bija jābūt. Neiemet, jā. Jā. Gonies, ka viņa neņem neviens. Reku, redzi? Opa! Mugurāvot. Latvijas čempionātā iedot tētim divīt. Ja? Jo, Latvijas čempionātā pa grūdienu mugurā būtu divīt iedarši. Ja tauts prasa, vai tu Latvijas čempionātu plēfos ieskatīties? Ja iešu, es jau tā uz mugo spēlēm staigāju skatos. Iešu, iešu. Nu? Opa! Kādi momenti. Nu, es to teikšu. Ruči. Reku, ka Prizuļkins ir. Baigais pārsvars 5 pret 3. Nu, jā, nu apsties. Bet Ļubis nomainījās. Paspēja. Nu, es domāju, tu viņās liks iekšā. Reku, ka prīzos zem vārtiem. Skaties, tu viņu tuvajā. Wow! Nu, te jā, tukšos vārtus. Sāk atdot. Viņš apsies. Mazo. A kas hokejā ir svarīgs? Svarīgs šis piespēles īsās, ja? Nu, lai to vārtsargu dabūtu no tās vārtiem ārā, ja? Nu, tā, no svarīgi ir visu paspēt izdarīt. Nepasies, viņi tās īsās piespēles, tas ir moments. Nu, šitien principā paveicās. Te vārdsaks jau... Un šeit reku, arī pasties. Šitien spēlētājs uz sev noķēra pa stabiņu trāpī. Netrāpī arī devītniekā. Nu, ko mums guņi gaida tos gols, es arī gaidam, jā, tā kā... Da ne, jau tik trākais gaida. Bet te būs, nu te nevar nebūt goldi, tāpēc, ka pie šitādas spēles, es domāju, ka šodien 100% būs kautiņš, tāpēc, ka tā diezgan uzvilkušies, zin kā. Bet, ir kaut kas personīgi tur, nu nevar. Nu es šaubos, ka personīgi, vienkārši, nu šitie tā labi spēlē minisot, reku gols, tā jūt, ka brauc, reku, op, tukšos Tuk. Neielik, joma, jo. Nu tā ir veiksmi, ja? Nu, es tev teikšu. Jau divreiz pied, nu, tukšos vārtos atdevu piespēlu. Es ar amatieriem biežu, ot viņi pārdzīvo tā, ka neiemet tukšos. Es saku, veči, mīļie, tukšos iemest dažreiz ir vēl grūtāk nekā pilnos. Jā. It kā tev viss izdara, tu zini ar galvu, jau ar domām. Ir komandas, klausies, kuras aizsardzībā spēlē presingā. Ir komandas, kas tā kā viņi stāv tā, nu, kvadrātā. Tā, tu neko... Nu, jau tikai trāpt, netrāpt. Nu jā, nu tu kā lauva uz vēmekļiem, zini. Visi viņi jau gaida, ka tu metīsies ārā, zini kā. Viņi jau to tikai gaida, ka tu metīsies ārā, lai tev sarā. Tur jau nav... Nezinu, viņi nemaz neuzbrūk, jā, nu tā. Pie bortiem varbūt vairāk. Es tev teikšu, tagad būs tā, ka Tuviņās rezultāts būs 2-0, Vankover tuviņi iestīs drīzāk otru. Jā, 2 minūtes. Nē, tur pārmetiem. Vēl labāk. Ā, viss jau. Jā, beidzās, jau ārā, 5-5. Jā, a ko dot? Reku apsties rāda, reku redzi. Opa, trāpīja pa kātu, redzi, viņi uzgāja augšā, viņi pa kātu viņam trāpīja, reku. Redzi, viņš sežās, reku uz ceļa sežās, tā, lai ripa nepārlēc pāri, ja kas lai no viņu. Var redzēt, ka nevēl tu viņš NHL spēlē, tas čals ir ar galvu un ar rokām viss kārtība. Jā, tā kā, nu ko, Vancouver spēlē, bet mūsu vārdsargs šeit Šilovs nav vispār redzams. Nu jā, nu. Ko tu zini par viņu vairāk? Neko pašlaik nezinu. Nu, ko, no, zvaigs, no, labi, no labi, labi, labi nemeklē. Nu ko komanda iet pirmajā vietā, zin kā, tas varbūt nāk tikai pa sliktu Šilovu. Kā tu redzi viņu nākotni, kāda viņam ir tā kontrakta iespējas? Nu, tas tur... atkarīgs ir, zini. Bet ja šitā nosēd... Valdies tev pateikšu, nu, bet grūti spriest ir, zini kā. Nu, piemēram, nu, es būtu ģenerālais, nu, priekš kam man vēl viens centrs pie normālu sastāvu. Nu, tā. Tā kā Linkolns, tagad... ja? Nu, jā, un nu, varbūt, kā... varbūt, zini, gatavojas play-offiem, varbūt kāds nē, nu, iziet labi. Ārā, nu, paņemt vienu lieku, nu. Nē, nu, ko viņi... Viņi jau... Tev vai nu tad tā es Vegas variantu pagājušajā gadu, nu tad vāc piekto maiņu un tad vispār viss jauc ārā. Zin kā, labi, nu, Vegas tur... Varbūt viņi varbūt tā es piecas maiņas. Nu, viņi... Labi, es tur saprotu, ka viņi uz Menko atdeva uz to... O, kāds moments atkal. Nu, Minnesota labi spēlēs, ne? Nu, nevelt viņi jau vinnē pēdējās. Ne pēdējās, bet viņi vienbrīd bija baigās kritums, bet tagad ir ļoti labi. Bet vispār, man liekas, ka tur vājas komandas. Mēs tā redzējām, tā Anaheim arī. Tagad, nu, jā, nu, četrīt savu. Viņi tur pēdējā vietā.
Jā, nu tie laiki ir aizgājis. Vienkārši tā stabilitāte, nu tā komandām ir tā stabilitāte, nu, kas varbūt cīnās par tām, par to play-off, redzēt. Bet arī to formu noturēt visu sezonu, viņiem jau nav. Es to teikšu, salīdzinot ar basketbolu, tur nav tas traumatiskums. Kaut gan sporta veids ir daudz, daudz bīstamāks. Nu, jā. Tas ir pirmais metiens vispār bija, pēc ilgāk laika. Tā, nu mēs varam pāriet arī pie jautājuma par Šilovu. Ko tu, kā tu redzi viņu nākotni vispār tagad, pēc šitā sezonā? Nu, es jau domāju, ka varbūt atradīs kaut kur iespēju viņu izraut kaut kur. Lai gan... Mūsu skatītājs ir ļoti kritisks, ja es sāku viņu kritizēt. Jā, es saku, nu, es nu, nekritizēju viņu. Nē, es saku, nu, mēs sākam kaut ko pateikt, nu, viņš tomēr Latvijas izlas uztaisīja bronzu viņiem. Nu, iz... nu kurš par to atcerās? Mēs Latvijas līdzu teiktu. Nu, nē, nu, viņš atbrauks, varbūt atcerēsies. Citu ozoli viņam prasa intervijā, kurš būs pirmais vācāks. Nu, Elvis, nu, tas ir gads. Nu jā, bet... Nu, Helvs ir, nu viņš, nu kā viņš tu tagad... Viņš arī tur labi spēlē. Nē, nu kā, nu tagad, nu, tie domājies, tev jābrauc, mums uz olimpiādi jābrauc. Trīs vārdsargi, jā? Nu, kurš pirmais būs? Nu, Šilovs trešais būtu pēc Guda. Guds ir tur Vācijas līgrauja gabalos, nu, komanda Bremerhaven ir, kur vispār mēs uz turien atbraucām, mūs tur atcerās, ka mēs tur baigo kautiņu uztaisījām. Zinu? Bremerhavenē? Jā. Es pēc es izlasu, mums bija turnīri tur Bremerhavenē. Tur viņi tādu sportu pilsētu. Tāpēc, ka Lūsiņš bija Rīgā, un es ar Lūsiņu ar Eģu runāju, viņš saka, līdz šobal dienai atcerās. Atcerās, kā jūs tur rubījāt Friču sārā, ja? Nu, tur Friču nebija, tur kanādieši bija 6-7, man soms trāpjās. Nu, rubījām ārā. Rubījāt? Jā, kauties. Man tāds gārš bija. Mācēja kauties? Nu, kas tur ko nemācēja? Nē, viņiem, viņi. Nu, visi jau, no ko, nu, uz ledes sakāvies un pēc tam aizmirs. Jā, saprast, remember. Remember. Jā, un to mēs nezinām, kas tur notiek. Jā, tā kā pa Šilo mēs esam izrunājuši, neredzam, bet nu gaidām viņu uz izlasē. Pašlaik neredzam, nu izlasē gaidām, protams. Bet arī viņu jau nepalaidīs. Es domāju, ka viņu nepalaidīs uz izlasē. Nu tagad, protams, kurš to laidīs? Nē, tāpēc, kad... Viņš jau vienalga, viņš ir rezervs ārsts. Jā, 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 točni, jā, jā, es sapratu, pa ko tu. Nu, kad būs pasaules čempionā? Jā. Nu, jā. Tā kā viņš nebūs. Nu, tad Elvim, būs, Elvim nebūs konkurence. Nu, vēl vajag, lai būtības. Elvis atbrauc. Nē, tu zini, kā Latvijā. Nu, kas ir Elvis? Nu, viņš tur, nu, kaut kur viņš tur stāv. Aši Elvis mums ir bronzes dabūjis. Nē, nu. Davai Elv pabīdies. Nē, nu, tā skatīties. Nē, nu, labi, nu, iedomājies, tad Vancouver ir tālāk dragā. Kolumbus jau play-offā nav. Jā, jā, jā. Tu esi Elvis ir brīvs, nu vēl jau vajag, lai Elvis atbraukt. Tā arī problēma, jā. Nē, es pār, no, tur ir kā viņš izsakās, tur no, arī tā. Tagad pēc tam nāks viss tas apakaļ, no. Man patīk, kad, kas te bija pakomentējis, lai viņš, vai no Amerikā, vai viņš tiek no saviem tā kā tiem... Tā bija domāts vairāk. Mm-hmm. Bet, ja mēs runājam par... Več. NHL jābrauc jau pēc tādas spēles. Vai tas līmenis nav tāds? Nu, tagad jau es nezinu. Nu, tomēr spēlē dažādos līmeņus. Nu, es tev teikšu, pa Vācijas čempionātu, es piemēram, ja, pēc spēlētājiem, ja, nu, tur gandrīz viss Rīgas Dinamo ārzemnieku, viss dragā Vācijas čempionātu. Pirmajā tāpēc, vai otrajā? Nu, lielajā līgā, lielajā. Kari Lēnens spēlē Augsburgā. Nu, kāds tur ir vispār atalgojums? Nu, ka načikiem Daugaviņa līmenī. Daugaviņa Slovākijas. Jā, cēnes. Daugaviņa Slovākijas līmenī. Reku, bet viņam, jā, atspēlē bet tas, ka viņam tur stabili viss. Jā. Jā, Vācijā garantēti ir tajā ziņā. Viņi ir, te jau galvenais, lai tev laikā samaksā. Zini tā, tur nominālā tādā Slovākijas čempionātā tu vēl var pie čempionāta gaidīt, zini. Ilga laika. Un var arī nesagaidīt, es tā domāju. Mm-hmm. Tāpēc, ka, nu tā, izmaksas kultūra ziņā, nu, Zviedri, Šveici, nu, Vācija, diezgan viss tas garantēts. Nu, ko parunāsim vēl pa NHL, tad vakar notika unikāls gadījums arī Pitsburgā.
68. Numuru uztaisīja vesela akšana. Es domāju, šitrenīt sociālos tīklos jūs varētu apskatīties. Visi komanda apģērbās vienā tērpā. Visa gariem vārdiem. Kas tas ir vispār? Es pirmo reizi kaut ko tādu redzēju. Bet Malač. Nē, tas, ka Malač skaidrs, bet kur tādu? Bet kādu skandālu viņš aizgāja? No tās Pittsburghs. Viņam bija, viņš 11 sezonas nolēja, tad viņš teica, vai mainiet, tad miskas komanda, viņam toreiz bija visvājākā komanda vien brīdi bija. Nu, tur bija, nu, tad tur Lemjē atgriezās, bišķi pavilk. Un tā viņš, man liekas, uz Rangeriem toreiz aizgāja pa taisnām, uz Vašingtonas, neatceru. Kaut kur viņš, nu, viņa aizmainīja. Nu, viņš tomēr divkārtēji čempions, jā. Viņš jau pēc Rangeriem vēl arī uzspēlēja. Viņš ir Los Angeles, nē, viņš Florida citu spēlē. Nē, bet es saku, ka, nu, Pittsburgh, tas tā viņa komanda bija. Nu, jā, tomēr viņa nu, viņš jauns šals, viņš tur sāka, nu, viņš bija, protams, tā ir zvaigzne, nu, viņš bija redzams, saudabīgi redzams čeks, zina, ar 68. Numuru, nu, blakām Lemjē 66. Zin, nu, labi, 68. 68. Bet tā meistarība, tur tā vienkārši. Nu, viņam jā, viņš ir, es tev teikšu, viņš ir wunderkinds tāds, bet es tev teikšu, Viņš tā laika tāds tā kā wunderkinds ir, ja, bet to, ko tagad tur tas pats McDavid tā kā izskatās, nu, bet, tas ir vispār tas kosmonaut. Ir, nu, viņam tā kustība, bet parunājot par vakardienas šovu, ja, es pateikšu vienu, man liekas, ka tas pirmais gadījums, kāds hokejs, kurš tur numuru vēl, ka viņš vēl trenējās ar komandu. Jā. Es tādu gadījumu, nē, to atceries. Nē, nu tas, zin kā, nu, Malač viņi to šovu tādu uztaisīja, zin kā, jo šitajā vecumā tā, ka Maika ceļa augšā visi jau ir pabeiguši. Nu, ko pabeiguši, paiet nevar tur. Nu jā, otrs. Šitais vēl, reku, Čehijas čempionātā vēl punkts vārds. Nu jā, bet viņš jau tur izgājas tā lauku, viņš tur pēc tā slidojuma, pēc tā visiem metiem neko neatšķirās. Jā. Nu labi, skaidrs, ka nav tās ātruma īpašības. Nē, nu pie normāliem partneriem un vairākumā, ja tu viņu uzlaidīs, viņš jau tur punkti sāks vākt NHL 52. Nu, gadu. Mierīgi, bet es to pateikšu, nu arī baigais malacis. Nē, bet man tas actions patīk, žāk, ka tā komanda tik zaudēja, bet visumā tur tās bildes un viss tas, nu, baigi forši. Nu, baigi. Nu, zini, es to pateikšu tāds patīkams šovs. Zini. Jā, bez šaubām. Jā, un uzvēl krekalu, un tad, zini kā, bet zini, kas man... Opā, te ar cēlu iedevi iekšanā. Man vairāk, zini, kas nepatīk man, no. Piemēram, nu, ka viss tās komandas, nu, piemēram, tāds zvaigs, nu, tur ir, nu, labi, Lemjē tā nebija, bet ļoti daudz spēlētāji aiziet ar tādu, no tā kluba ar tādu, nu, smaga sirdi. Nu, vai nu tur viņi samaina, vai nu tur kaut kas notika, no, vai nu jā, tur ja konflikts ar treneri. Jābeidz. Un tad pasties, paiet baigi ilgais laiks, un tomēr viss atgriežas, ne? Un uztais viņam šovu. Nu, katrā ziņā viņi zin kā ātri aizmirst. Tas ir diezgan cēli. Zin, ka netur neviens tur baigo akmeni zin. Sirds, zin, tur, nē, tu tāds un šī tā. Jā, Amerikā jau tomēr tas actions ir pirmā vieta. Jo es, nu, kāpēc es pasāku sekot Pittsburghā, nu, ko 90. Gadi, kas ir? Tur toreiz Esposito bija, nu, vecos laikos, jā. Bostonā. Nu, nebija jau pa ko, nebija jau, nu, mēs jau neredzējām tos spēles, un tad tur sāk rādīt, nu, un es domāju, toreiz, pa grecku visi zināja. Jā. Bet nezināja, nu, pa Lemjē tā, bet, nu, tas sāk skatīties mačs, nu, ka rādīja. Bols, 1-1. 2-0. 1-1. Ah, 2-0, sorry, es domāju. Es tev tikko teicu. Kas ies? Kas ies? Man tā liekas, šeit te bosers. Bosers? Nē. Nē. Ļugars sēžek. Nav, vai punktiņš. Mums vajag tēdīm punktiņš. Millers. Ah, Millers, 9. Galvenais, ka šitie nemet iekšā. Viņiem otrais moments tāds, otrā atrakšā rīpa un uzreiz ielēja. A tie jau viņiem bija četras vismaz jālēja. Jā, paskaties. Tikko līdz tam bija moments. Nu, te forši atlētas apskaties. Nu, arī paveicās baigi. Tā, tu arī iemest, ja? Guņi. Bez šaubām, ka Prizols nepaspēja. Nu, jā, tas aizsardzībā nedomā. 25. Gols. Nu, tā kā redz pa Pittsburgh runājot, tomēr, tad, kad Lemjē ir jāgar un tev viņi tos divus titulus, tad es arī sāku sekot Pittsburghai. Tā komanda, nu, Bija. Nē, nu, kas bija, jau, tas bija. Agrāk jau tikai uz jaunu. Krievu parādījās Detroitu, bet es nekad neesmu ne pa Detroitu slimās, ne pa New York, ne pa Vancouver. Nu, Pittsburgh bija tā, ka Krievu bija Detroitā, tad Sands bija Colorado. Nē. Tad bija. Ā, vot, kad bija tālāk Sands parādījās Colorado,
Tad bija tāda Latvijas komanda bija Kolorādā. Jā, tad viss bija. Viss tur, viss tegā. Jā, no viss Kolorādā. Viss biksēs čurā, es atceros. Tas bija. No sākuma no San Jose, pēc tam no Kolorādā. Tad mēs jau tur septīto spēli skatījāmies. Tur. Jā, nu bija interesanti, interesanti laika, bet... Nu, Minnesota jādabū kāds gols, ja ne, tad zāģis. Viņiem momenti ir daudz, baigi daudz momenti ir. Pasties, metieni tik 7-2. Un tu neteiks, ka bet tur... apskaties uz metienu, skaidu. Nu, jā, 7-2. Nu, 2-0 rezultāts. Tu viņi būs trešais. Un galvenais, tu neies teikt, ka tur vārdsāks vainīgs, tur pirmo, viņš trāpīja tur 9. Greku akal tā vai tā. Redzēj, Bļugers bija uz pētāku, būtu tad atdevis teica cieli. Nedod viņam to, nedod. Kāpēc, te raksta Mantiņš, ka jāgram spies spēlēt, ir vienkārši atkarības problēmas. Viņam ir atkarības problēmas? No kazino, jā. Ir, jā. Viņš jau tagad dragā? Bez apstājas? Spēlē. Nu, labi. Tu arī pats teici, ka tur nevienam klubā nemaksā, jā? Ir tāds fakts? Daudz nemaksā. Nē, naudu tur maksā, bet diezgan skopi ir. Viņš tur var nodrāst līdz kapekām, zinu, un... Domāju, viņš jau spēlē, nevar, viņš nekontrolē sev. Nu, Pittsburghā nebija Kaziņšiks, tā kā. Nu, tagad jau online nevar dragāt, nā. Bet viņam jau patīk dažina ar rokām strādāt, jā. Ja? Es domāju, ka jā. Ā, nu tāds, es nezināju, ka vēl viņš bija, ir, ka viņš mā, ka bija Krievijā bija. Tad tas... Krievijā viņš bija, ot, tāpēc, ka tur varēja nopelnīt. Man tur tāds taisīja, viņš jau tāda desiņa, Soma bija tāda desiņa. Jā. Un tad viņš to naudu, viņa tur bija salicis tāda desiņā un tā gājas Kaziņšik. Ja domāju, viņš jau aizķēr tos laikus, tā ka vēl vadā čemadām līdz naudu. Nē, bet viņam esat bijis tāda desiņa. Ja, nu, es to sakrāt. Teikšu, viņam bez desiņas tur bija viss kārtībā. Tāpat jau vienkārši viņš arī uz Tomsku neaizbrauc. Tic man vēl. Ja? Viņam bija baigi spēcīgais kontrakts. Tur nu, jā, bija tas, ar viņu kontraktu noslēdz nelaiķis. Bardins bija, nu, es pat varu tikai iedomāt, es tev varu pateikt, Sirjoga Fjodorovs, tā ka viņi tur apčakarēja, tie tur Detroits, visi tie to. Es tev varu pa noslēpumu mūsu mīļiem skatītājiem, no. Es varu pateikt, ka Fjodorovs divus gadus nospēlē. Viņi tā Gorskā. Nu, viņi, lai jūs saprastu, jūs lieliski zinat to, ka viņi tur Horvāts kaut kāds tur uzlidināja. Nu, kā es nezinu, ne, pasās. Nu, viņi uzmet uz visu naudu tur. Viņš, lai, tikai lai no advokātiem atpirktos, viņam bija jāsamaksā 2 miljonu. Un viņš atbrauc uz Magnitogorsku divas sezonas spēlēt, viņam sezona bija 8,3 miljoni. Viņam uzreiz 16,6 un 2 uzreiz atdeva advokātiem, lai viņš varētu. Viņam taču noņēma visu, feģi no Sirjoga Fjodorovs visu no jauna sāk. Nu, bet viņš atgriezās vēl? Nu, tā, jā, nu, viņš Magnitogorskā divas gadus nospēlē. Nē, bet pēc tam? Nē, nu viss. Viss, jā. Viņš nav bijis. Te domājies, bet viņš tiek unikāla statistika viņam. Viņu uzmet uz visu. Bet viņam tiek unikāla statistika. Jā. Visu uzmet uz visu. Nu, a, kā arī uzmet? Paskaidu? Kaut ko zina detaļas? Nu, kā, nu, apkārt jau hokejistiem daudz vazāja. Nē, tad bandīti bija, es zinu. Nu, kāds viņš tur bandīts? Nē, es domāju, tur schēmās noteikti kaut kādās schēmās. Nu, kā var visu naudu olīnu uzlikt? Nu, viņam bija, atceries, bija tas skandāls, ka viņam iedeva, sākās ar tā bonusu parakstīšanu. Tā lielā, nu, Fjodorovs taču bija pirmais. Viņam pirmam parakstīšanas bonusā iedeva 21 miljonu, otrais bija Džo Sakiks pēc savu. Nu, ja jau Fjodorovam dodu, kaut kā tur bija. Nu, kā Jašins? Viņš tiek parakstīt tur mūsu. Da, tas, kas tur 3 miljonu. Fjodorovam parakstīšanas bonus bija, es nemaldos, 21 miljonu no 26 iedeva. Tur pat cik sezonām, tur uz 3 gadu līgumu, tā liekas, parakstīt, un 21 uzreiz iedē. Tagad nav tā. Tagad jo viņam, tur taču bija tā, atceries tie likumi, kad sākās Karolīna iztaisīja, viņam točin tādu pašu piedāvājumu. Un viņiem bija jāatkārto, un Detroit atkārtoja to. Un tas jau tad sākās tieši, no Fjodorova jau sāk. Tā kā es to atceros, to laiku. Nu ko, Vancouver mūsu 2-0, mierīgā garā. Zinde. Bija atkal labs moments. Bosers piespēlē. Diezgan gudri spēlē. Apsties. Opa, kāds moments. Jā, bet redz, te. Rip, rip. Pasties. Ai, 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 ai. Viņš būtu tuvāk bijis. Jā, būtu ievilts. Fenomenāli. Tev viss iet tā kā pasviestu. Iet tā kā pasviestu. Jā, klausies. Guņa grib, lai visur met iekšā un daudz. Jā. Es arī viens ar Toronto. Jā.
Anaheim tā arī paliek 4-3. Nu, Toronto varēja bišķi vairāk kaut ko sākt murmināt. Jā, nu trīs spēles ļoti, ļoti, ļoti sasprindzināts visās, izņemot šo. Šī ir... Nē, nu te es tev teikšu, kā ir. Te vēl nezinu vispār, kā beigsies. Jā. Tev ir divas iemest uzreiz. Katrā ziņā Minnesota baigi labi spēlē. Viņi veido moments, tikai viņi iemest nevar savukārt Vancouver spēlē. Akal tā kā Brazīļa, jā, divi ielikumi visu. Un arī tāda. Man... Jā, tā kā tādi rezultāti labi, ja seko līdzi. Reku Cukarello, Norvēģis ir. Kurš arī Latvijas hokeju mēs vēl parunāsimies tieši periodu pārtraukumā, tā kā es speciāli par Latvijas hokeju nerunāju, te ir ļoti daudz jautājumu arī. Mums ir arī pa kalvīti parunāsimies, pa algoritmiem un pa... Un pa parunās, par... par tas drīzā lielais hokejs. Tas to, ko šodien... Paga, davai, tas to, ko šodien man, es neviem, man tur pazīstamais, tur satiku vienu, viņš arī mūs tur ar tevi atcerējās. Viņš saka, nu jūs tur laižat ap divu. Es saku, no ko? Nu, ko laižam? Ko laižam, to laižam. Nu, ko mēs izlasam mūsu... Vai, ko, mēs jau tādu paši tā kā jūs esat, ko izlasam to. Mēs dokumentējam vienkārši, mēs jau neizdomājam nekāds jauns. Nu, ko guņi pats ģērbtu vai redzējis, vai vēl kaut kur to viņš stāst, nu? Jā. Un vai tev kāds stāst vēl kaut ko? Tā nav? Nē, tās, nu, es parasti vien tam teicu, es tam... Kur tu to informāciju dabūt? Kā, nu, kur dabūt? Nu, to, ko es stāstu, tam pašam es esmu visam pa piedalīju. Pa kērķu muskuļiem, kur tu esi to? Da, to man Saška pats stāstīja. Saška atbrauc, viņš pie manīm bieži, mēs taču ar viņu man... Ko kērķu dar tagad? Sakatīs, man tā liek sakal, Krievija atgriezās, bija Zviedrijā. Pagājušajā gadā murmināja kaut ko man pa telefonu. Zviedrijā? Bija Zviedrijā, viņš jā. Viņš vien latviešu vārdu nezinu, jā? Es tev teikšu, man liekas, viņš pat krievu vārdu. Viņam to runāšana jau tā, viņš nerunāks, viņš tikai ka iedzer, bet zin kā, tagad jau cenšās nedzer. Es daudz zinu, kur iedzer sāk runāt vairāk nekā skaidrā, jā, tāda ir tā lieta, jā. Nu, un tad pa Krieviju aizbrauc? Nu, viņš bija, viņš... Viņam Latvijas pilsonība iedeva? Jā, visiem jau iedeva tur. Tur ir, jā. Viņš kaut kur tur, Maskavas apgabala rajonā, Stupini, tur Mažaiski, tur no sākuma es zinu, ka bija, nu, kā, zin kā Krievijā, tur priekš bagāts tēvs, priekš dēlu, tur bez mazavai pilu Mažaiskā uzcēlu, un tad viņš tur, nu... Un tas paņem narkomāns dēls, un tur visu... Nu, jā, pēc tam nu, viņam tas kokais nav vajadzīgs, zin tam, ne, tur ir tā problēma, zin kā. Tur jau ir, tur tā, kā var pateikt, tā ģimeniskā lieta, tur... Otrāši, tur tie dēli grib krūtos šajā stāvot. Es to pateikšu Krievijā iekšā, jo tā tu jau neredzēji. Tu, sen mēs neesam tiku 2-1 reku nu, gols. Labi. Nu, tu gandrīz vai priecīgs esi jūt. Protams. Pirmais puslaiks un trīnīts 3 gols. Trīnīts ir pus ir ielikt. Bet tas hokejs ir tāds, kad baldīs. Jā. Nu, bet es tev saku hokejs, nu viņiem bija jau jāiesit 4 golu vismaz. Mm-hmm. Zin kā, nu apsies. Reku iegāja, kur tu met? Opa! Nu, ar slīdu. Kāja. Ar slīdu. Var skaitīt? Bet, nu, es domāju, ka jā, jo viņš jau kust... Ā, nu, vēlns viņa zina. Ies skatīties, es domāju. Jā? Nu, kā, nu, apsies. Redz, viņš jau slīdu šitā izlīd. Nu, es nezinu tos noteikti. Es jau ieskaitīju. Tas tā kā futbolā. Es ieskaitīt, ja tagad viss skait, tim boļi man. Nē, nu tev jāskaitīt. Man vajag, lai goli ir, zini, es domāju, ka jāliek iekšā. Būs vai nebūs, baigi interesanti. 2-1, reku. Jā, es saku. Skatās. Kādreiz vispār pat nevarēja pieskarties. Dā, ne, ko, tā, vispār ko, gol. Jā. Cik gols atmainīja, jā? Tagad viss skaitīja. Tagrāk jau piespēles bija, tā kā mēs Helmuts stāja, jā, viss ieskaitīja, reku. Bļugers uz Ziemetienu centrā. 50 sekundes līdz pirmā perioda beigām. Helmutam jau tāpat agrāk tu dod piespēli. Nedod Dievs, viņi kaut ko aizķer, pat ciļam te vairāk neraksta, nu, neraksta piespēli. Pat tā, jā? Jā, agrāk bija... Tagad tiesneši prasa, kas piespēli ir iedēvs. Tagad jā, vēl kurš tur pieskārās, jā, jā, tur pa dirst kādam, pa slīt trāp, tur pa skatītāju trāp, zinu. Ļoti labi, 365 skatītāji nu, mums skatās. Malačs,
patīkami. Ka jā, jūs... nu, uz, līdz 500 jāizdara. Jā, 100%. Jo. Viņi visi būs tu mājā. Tu mēs pārtraukumā paņem... sāksim. Sāksim bumbalēt, jā? Jā, sāksim pagājušā bumbalēt. Pārēdi mēs piedodamies par vēsturu mums tehniskiem iemesļu dēļ, dēļ nesanāca, bet mēs taisīsim vienu pārēdi došien ar NHL komandam. Es gribētu, vat, teiksim, tādu jautājumu tev uzdot to viņu. Man liekas, kā Minnesota spēlē bija mači, jā, Rīgas Dinamo. Jā. Nu, vat, iedomēs, šodienas apstākļos Rīgas Dinamo un Minnesota Wild. Kāda? Tāda bija laika. Kādos, bet, bet tāda vienā, laika bet bija. Tad, iedomājies, kāds tad bija līmenis. Ne, bet es tev stāstu. No. Nu tagad, bet mums ir viena daļa cilvēks. Nu, kāds Rīgas Dinamo? Nu, prieš kam viņš vajadzīgs? Nu, iedomājies, mums pie mums brauc NHL komandas. Nē, nu, davai viņam ogo uzspēlēs. Nē, nē, bet pagaidu, nu, zin kā, nē, nu, sabiet, tas mūžīgais. Ja zem gal. Zin kā, tas mūžīgais strīds būs tā. Vai vajadzīgi Rīgas Dinamo? Vai nav vajadzīgs? Nu, uztais Rīgas Daugava, nu, kāda starpība, nu, piedzina no kaut kurienes naudu, nu, nu jā, bet, normāli līmeņa komanda taisa, nu, kāda starpība. Nu, nesauc viņu pa Dinamo, nosauc pa Daugavu, tā kā agrāk. Jā, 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 nu, Daugava viņš pie Daugavā spēlē. Tas tāpat kā, nu, reku uztais, nu, kā kurš būs pret to, ka uztaisīs Valdis reku uztaisīs VF un dragās ar Portlandas Trail Blazeriem. Ja būtu VF rūpnīca, tad būtu vēl labāk. Jā, nu viss. Nē, nē, bet, kam tad no tā sūtīt? Nē, lai tie cilvēki šodien iedomājās, bišķiņ, kāds bija hokejs Latvijas? Jā, līmenis. Nu, bet pagalvot, mēs tad skatāmies Minnesot, jā? Jā. Nu, kas ir vispār kosmonauti, jā? Nu, mūsu hokeja izpratīja. Man tā liekas, mēs Minnesot apspēlējām. Nu, es tev saku, tāpēc es tev, un es gribētu vienu tādu spēli, mēs nokomentēsim. Tos laikus, ja, lai cilvēks saprot, ka Latvijā bija hokejs. Jā, vispār, ka viņš bija. Ne, bet, un diezgan spēcīgā līmenī. Un NHL brauc uz Rīgu, klausē. Jā. Ne, es gribu tavu komentāru. Es gribu tavu komentāru. Es spēlu ar Monreāli, es atdevu biļetes kaut kam no čomiem, jo es kodu. Tajā momentā es biju... Baigais jaunums, ja? Jā, es biju mešu šmigojām. Es biju tieši Jūrmalā uz durvīm, toreiz, nu, tad strādāju. Un es kaut kam atdevu. Kaut kas baig ar sīko gribēja aiziet, man divas biļetes bija uz spēli un es atdevu. Tāpēc, ka dēls tur kaut kādam, nu, labam draugam bija un es atdevu. Bet es biežās tā biļetes atdevu, zin kā, es labāk tajā man, laikā. Es varu neesmu baigais. A, uz Vašington es biju, ar sievu es biju, un es atceros to spēli, man aiz vārtiem bija. Nevis aiz tiem, kur mašīna braukā ārā, bet aiz tiem vārtiem man bija. Foršas biļetes bija un es atceros Variano gol, kā viņš iemet. Un uzreiz apakaļ mēs dabujām golu novērtājumā. Mans draugs tieši, kas Volkrams, ko es tas kļūdījās un ielika mums novērtājumā golu. Diezgan vienāda spēle bija, bet tur vairāk bija tā, man tā liekas, ka tā Washington. Nu, jā, jā, bet tu zini, es ar kaut kā biju piemirsts, es tagad pa to YouTube parakājos, es vienu spēli, otru, trešā. Mm. Kāds? Rīgas Dinamo nav kaut kāda kļūda? Nē, zin, kā es jau pat atceros tos laiks, bet es jā. Kaut kā biju jau aizmirsts, ka... A tagad no šodienas, nu, nu, un tad pārējām uz to Latvijas hokeju. Pārējām uz Latvijas hokeju, te čaļi saka tā, ka mums vajag katru nedēļu podcastu taisīt pa hokeju, ja? Bet es pateikšu, ka mūs nākušais būs 8. Martā. Es tev puķītis uzdāvināšu, mums būs trade deadlines, ja? NHL-ā būs ļoti svarīgi. Satvienojas vēlēnēs par bestraknēs. Tu man puķītis uzdāvināšu? Jā, nu, kā 8. Marts, nu, joks, nu. Zin, ka, nu, kādreiz dāvināja puķītis, nu. Es varu, tu joks saprotu, ja? Nē, nu, nu, kā 8. Marts, nu, labi. Atceries, trade deadlines būs, un tad mēs parunāsimies, nu, es domāju, ka varētu kādu arī no Latvijā aizmainīt kaut kur. Neviens to nezin, varbūt Elvi. Varbūt vēl kādu, nevien. Tas būs ļoti interesants laiks. Nu, un mēs to, nu, mums arī pagājušies bijām šeit studijā sēdējām basketbolu pakomentējumu. Tur gan Bertāns samainīja, bet pārējās maiņas bija ļoti pašvākas. Hokejā, manuprāt, varētu būt daudz interesants lietas. Ja? Tā kā, vot 8. martā tiksimies, bet vai pārējām pie Latvijas hokeja. Ja? Tad, par to, par vietēju čempionātu. Nu, ko tu tur saskatīsi tik skaisti tagad par šo laiku? Tu tur staigājot un skatoties. Un... Es staigājot un skatoties. Nu, es tev pateikšu... Igauņi. Es tev pateikšu... Neielaižu nevienu golu pret Latviju. Pret Zemgalu, bet es tev pateikšu, nu, Zemgalu pēdējās spēlēs. Zin, kā pārāk viegli visu to spēlē. Un apspēlē pa ceļam visu tur... Uzliec, kā cits spēlē. Pus ar tiem, ka šā un tā, bet man...
patīkami iepriecināja pirmie, kas viņus apspēlēja, bija Mogo. Pēc spēles diezgan skatām spēle bija. Pat, ja? Jā. Es biju cēlies Latvijā? Nu, ne to šo, zin kā, mēs toreiz uz emocijām, toreiz mēs bijām, kad es studijā. Es biju tieši redzējis Mogo Kurbanu, ja? Nu, viņi reāli, nu, neskatām spēle bija. Mogo pret Zemgali, ja, vot es biju. Nu, patiešām, baigi labā spēle bija un Zemgali veda 1-0 un beigās zaudēja 3-1. Un te vot es redzēju to, kā pēc spēles mēs ar Čičiku, nu, ar Ankipanu runājām, ja, es vienkārši pēc spēles. Vot bija Ņiža, bija Saška Ņižavīs, es viņam uzreiz teicu, es saku, te ir vot tas, vot bija Karsiks Zemgalē, ja, bija vairākums, ja, vot viņš bija ģērbtuvē. Un tagad viņi nav, viņš ir Vācijā. A tur Giņš Meijer. Un Giņš veido tos moments, un viņi 3-1 uzvar. Saprot, bet viņš ir, viņš ir uz laukumu, un viņi patiešām redz. Pēc tam tālāk brauc, zin kā, Rastur Kurbats jau atzimst, zin kā, mazliet tur apspēlē viņus. Labi, viņi tur apspēlē, pēc tam tur tālāk tos lietuviešus, ja, un tagad sanāk, viņi tagad zaudē Igauniju. Kas Igaunijā beidzot? Mēs tagad apsmējam Leišs un Igauņus. Nu, protams. Nu, no, kas ir viņi pievilkušies klāt? Nu, pie stieņu vienīgais. Nu, bet paklausies. Nē, nu, nu kā, ne... nu viņiem diezgan nu, labi tā struktūra ir. Nu, jūt, ka tā Somija tur blakām atrodas. Nu, bet viņiem var redzēt, ka iet kaut kāds treniņu process. Jā, kaut kas notiek. Nu, ja pareiz, viņiem tik kād... Soma var pamācīt. Nu, protams, viņiem kaut kāds tur ir tas process notiek. Kaut kāds spēlētāji brauc. Nu, zin kā. Jo es tev teikšu, es tagad redzēju, pēdējo spēli Kauņi bija atbraukusi, ja? Nu, tā ir viss pornogrāfija. Tagad viss, to divu čehu nav. Tas viens aizbrauc uz Čehijas otro līgu, ja, ja iedomājas, ja viņš te bija viens no labākajiem bombardieriem. Viņš tur nesen pirmo golu iemet, tur mēnešu laikā. Spēlē ar mūsu Zabusu, tur vienā trīniekā. Tas viņi ir seķinā trešajā maiņā, otrajā līgā Čehijas, viņi trešajā maiņā spēlē. Vienu golu pa mēnesi iemet uz diviem. A te viņš tur lādē iekšā šitais otrs, tas čeks, kurš forš tāds mahal, tas, nu, viņš nespēlē. Nu, viss, un Kauņi ir vairāk, nu, tā jau nav vairāk komanda. Nav vairāk viss, jā. Nu, jā, viņi tur viens astot. Nu, kā mūsu komanda vairāk, ko Zemgali? Nu, Zemgalis vakardien bija entuziast līgā. Es tur ar Tervetes backshotiem tagad bišķi darbojos playoffā, jā. Es ir Tervetes backshot? Komanda. Playoffs notiek, viņi tur spēlē. Nu, man te viens par backshotiem prasies. Tik nezinu, jā, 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 tas ir backshot, tā ir entuziast līgā, viņiem playoffs ir. Un... Tu ar spēlē? Nu, es spēlējuši viņiem kā treners esmu. Spēlējušies? Jā, nu kāds spēlējušies, uz nerviem nu, spēlējušies. Nu, nu tā es viņiem tur mazliet piepalīdzu, nu, ne kaut ko pasaku. Ko tu saki viņiem? Nu, ko, nu, Džek tur vienkārši... Nu, neko jau daudz es nesaku, nu nejaucos, es tur vajag iekšā. Tēlo gudro? Gudro, ja es tēlošu, viņi neko nesapratīs, zin kā. Es jau tāpat viņiem, tāpat kā ar tevi, tāpat ar viņiem. Nu, ko tu, kas tur gudro tēlot, viņi čaļi amatieri, viņi... Mēs vispār brīnos, zin kā, cepur nostiņu priekšā, viņi bez treniņiem spēlē, ja. Azars liels? Nu, viņiem baigais. Viņi, nu, kā? Čeļ, nu, vienkārši, nu, viņi kopā savākuši. Nu, jā, nu, viņi spēlē kaifu ķer, zin, no tā. Jā, jā, nu, ko, kas tur ko maisīties viņiem? Viņi, zin, tur galvenais ir... Vācārks ir? Labs treniņ, divi pat ir. Pat divi, jā. Divi. Tā kā, es saku, tur zin kā, labs treneris tas, kurš nemais, zin, spēlē, Jā, nu skaidrs, es mazliet, tāpēc man tiem bokšotiem prasies, domāju, juhēdīs kaut ko nepareizi man izlasīs. Nē, nē, viss pareizi tur, un rītā mums tur ir, mēs tur sērijā zaudējam tagad 1-2. Tā, nu vēl par tām komandām varbūt par, par Latvijas. Hokej klubs Rīga labi spēlē, es domāju, jā. Ka viņi playoffā tiks iekšā, un Kauņi, es domāju, ka netiks. Nu, es esmu... Nu, patīkam. Te izdo būs play-offs, tad mēs varēsim... Jā, bet man patīk, ka vot jaunie čaļi, ja, beidzot ir, nu, principā tam tā jābūt. Tas kaut kā jaunie... klubs Rīga, ja? Jā, ka tie jaunie nu, čaļi, nu, labi, viņi maziņi, bet, nu, var redzēt, ka, vot, es skatījos ar Mogo, viņiem iesit tur 3 gols, ja, 4 minūšu laiku. Viņiem? Vai viņi? Jā, nē, viņi iesit Mogo, labi, Mogo pēc tam izglābās, tāpēc, ka... A kas tur labs ir, talanti ir? Nu, ir čaļi māk spēlēt, zin kā, nu... Grūtie ir, viņi visi maziņi ir, zini, neaug tādi jau, ražani tādi, tā kā, ar gaļa apauguši, zini, kokeisti, bet, nu, labas kombinācijas, zini,
lasa spēli, var redzēt, ka Oļegs Sorokins ir labi darbi ielicis. Bet viņš jau tur ilgi strādā. Jā, viņš zin, ilgi strādā. Zin, zin, ka tiem treneriem ir baigi svarīgi to komandu nevis vienu, kā divas, bet jā, kaut kādā bet perioda. Es to pateikšu, zin, nu, ar viņu parunāt, zin, ar Oļegu parunāt ir interesanti. Zin, viņš tāds pēc vārdu, zin, kabatā, nu, kabatā nelien pēc vārdiem. Zin. Vismaz tur ar viņu... Minūtes 10-20, tu parunāt uzreiz, es iekšā tajā hokejā saprotu, par ko iet runa. Bet viņš baigais fanāts, ja? Jā. Jā, nu te visādi jautājumi arī, man neliek mieru, es nezinu. Kas tev nevajag? Zantman. Da beidz, nu tur jau šķobjās, čaļ jau nu, es saku, vienkārši jokojas. Nē, nu es tik saku, bet... Ko jūs tur ķerat, zin, haip kaut kādu, nu... Padzirdēju, ka Zadmans karstais prospekts nākamā. Karsta, jā, jā. Kurā? Latvijas draftā? Jā. Karstais prospekts. Es domāju, ka čaļi tur aldu dzer un cer joks. Saka, es te neredzu jautājumus. Gan jūs te uzdošu. Zemgala arī no tu atbildēju tā. Tā. Man vienkārši kas izbīd... ir Kurbat? Vopa Kurbat, es gribu zināt. Maz runājam par viņu. Nu, play-offā skatīs. Pikants ir priecīgs par komandu. Es runāju ar viņu. Es senās runāju ar viņu. Viņš jau tāds diezgan tāds karstasinīgs čalis. Nu, karstasinīgs. Jā, nu, viņa ir ar savām ambīcijām. Nē, nu, bez ambīcijām nekas. Cilvēks, kas, nu, viņš uzskata, ka tā laikam vajag. Nē, nē, bet kā tev tas play-offs, kā tu redzi, vispār būs interesants? Nu, es ceru, ka būs interesants. Nu, kautiņi būs? Kam tu kauties? Nav kas kaut. Jau nav kam kaut. Labi, tu man neko nestāsti tuvāk. Es neticu, ka, nu, kas te pa kaušanos? Te jau cilvēks reku zeltam gribēja no Zemgales. Tur vārdsargs metās ārā, viņam kājās, un viņam bez mazvai. Mums ir šitāda disciplinārā komisija, zin, tur bez mazvai. Šitagad viss Krievija paši pa sevi ņirds. Tu nezini šito? Nē. Bildi bija. Ot, mūsu draugs Majorovs, zin. Nu, viņi visu laiku tur no Rotenberga nārta. Nē, nu, viņi izrādās, ka viņi ir treķeks. Majoros. Majoros un Džim Kurbatovs. Viņi ir tajā Krievijas hokeja federācijas treneru padome. Ā, nu, vecajā. Un tas ir, Roma ir iestums to variantu iekšā, zin, ka nevajag vairāk pa 3 leģionāriem. Jo, zin, kā, nu, skā beidzot grib kaut ko vinnēt. Tāpēc, ka, ja 5 ārzemnieki būs klubā, nu, tad tur skā nekas nespīd, zin, kā, jo Roma jau apslaucis ir viss spēlētājs. Tā, sākumā bija pēdējā vietā, tagad jau pirmā. Jā, un, zin, kā, nu, agroja vēl tu, tā, ka sastāv dziļums ir tu jau izšaust, zin, kā, visi klubi ir pa 5 leģionāriem, zin kā, nu, cik es sapratu, ka HL ies ārā no federācijas, no Krievijas hokeja. Kā, tas tur konflikts? Nu, es domāju, ka tas nav konflikts, nu, bet tur te, nu, viņi tā kā atsevišķi līga būs, nu, un es domāju, ka viņi tā vai tā, nu, nebūs tas limits, bet tā kā pie 5 ārzemniekiem turēs. Man ir informācija. Ā, nu, labi, bet es domāju, ka... Bet arī, nu, es tev pa ko saku, tur tā bilde, zini, tāpat mums disciplinārā. Kamēr vien raķeti neuzmetīs uz kādu zin, ka hokeja tur sēž, laukumu? Nu, kā Majoros var spriest, cik leģionārs var, viņš spēlē hokeja vēl ar ko kripām tā spēlē. Jo, treķeks, zin kā, nu, Krievi jau paši smējās, viņi ielika tur atstāja pa federācijas prezidentu, lai viņš iet sarunā, zin, lai Krievi var spēlēt starptautiskā arēnā. Ko viņš var sarunāt? Viņš neko nevar sarunāt. Un sēž Majoros gudrinieks lēms, cik ārzemnieks, 3, ja tā, ka viņš spēlē, tad 3 aizsargi bija uz laukuma komandā. 3 Gubovs, Sala Gubovs un tur vēl Vinagradovs, zin, tur vēl. Majoros, un visu laiku atcerās, ka viņš vod Spartaks spēlē, tad viņš nemaz neatcerās, kad viņš uz hokeju iet, zin. Viņš saka, daži labi, zin, neatcerās, ko viņš pusdienās ir ēdis, zin kā. Nē, bet zin kā, nu labi, mēs to krievi. Nu, bet tur tā bilde, zin, tāds debiliķis, zin, pa vidu sēž, nu tas jau smieklīgi ir, zin. Vismaz ir lieta, pa ko var jokot, zin, ar saviem čomiem, zin, pasmieties pa viņiem. Jā, nu es teikšu, ka mums atkal aiziet labos toņos, es tomēr gribētu papildināt. Tam ir viens interesants jautājums, es kaut kā novirzījos nost. Klūk prasa par Guņas domu par Hariju Vītoliņu slavētu talentīgo perspektīvo hokejistu Kasparu Danielu Mamonovu. Tad zini? Nē. Mamonovu es zinu, tas bija agrāk 80. Gada hokejists. varbūt tie ir trīs dažādāk. Kaspars, Daniels un Mamonovs, mums tas trīnieks ir.
Tā kā Grēcks, Slimie un Krosbijs, zin kā, Kaspars, Daniels un Mamonos. Nu, nu nezinām tā. Nu, pa Koļus ir Otkiņa prasa. No. Koļam viss kārtībā? Jā. Batumi, jā? Jā, pa Batumi. Uz Batumi šitas, te, kā tas čempionu komandu viņam saucās? Līgā, Olimps? Būs, nu, viņi jau satiks. Būs Batumi Olimps. Viņi saskaitās uz tas, viņš tas Olimp sponsors. Tas Kazaks, jā? Kazaks, jā, viņš uz tā Ukrainas kāra fonu, viņš ar visiem saskaitās. Viņš tāds pa Ukraini baigais. Pa Ukraini, jā. Un kur viņš dzīvo? Kazahijā? A, tur jau Kazahijā es sapratu, ka viņi meklē Kazahstānā. Viņš arī ir, meklē? Viņš ir, jā. Viņš a, viņi jau meklē pirms tam? Viņš ir, jā, viņi pirms tam meklēja tur, tāpēc, ka tur... Bet viņš tāds uz tā Ukrainas fonu, viņš ar visiem ir, zin, ka... Nu, labi, viņš braukāja. Es zinu, ka viņš pats, viņam tie totalizātori pieder, bet viņš pats spēlē kazino kā traks. Klausies, te cilvēki prasa, vai guņam nav zināms kāds krievu funkcionārs, kurš varētu pacelt. OHL jaunā līmenī atnākt un, nu, piemēram, viņu tā kā kaipa dirs aizsper no Krievijas, un viņš atnāk un viņš ir baigais, nu, kā futbolā, piemēram, Rīga tur turās un Audas. No, bet nelaiž. Atnāk un pasaka, klausies. Bet Latvija jau nelaiž iekšā. Varēja, nē, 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 stās, nu, nu teorētiski, mēs nerunās politisko pusi. Jā. Nu, atnāk, nu, viņam ir, a, man ir 100 miljoni. Piemēram, un es gribu ieguldīt Latvijas kaut kā. Nu, bet futbolā jau tāpat. Un paņem guņu pa ģenerāla menedžeri. Jā. Nu, davai, sper vaļā. No. Nu, ko tu izdarīsi? Ko nu, tev es izdarīju? 100 miljoni. Nu, tev ir 100 miljoni. Ko tu izdarīsi? Nu, uztaisīšu klubu un paprasīšu Austrijas čempionātā. Austrijā? Tu, nu, nu, kam a, tev nekur a, kam citur... šeit interesē Austrija? Nu, a, tas... Interesēs vismaz, bet tas... Oligarks pateiks, klausies, man tas neinteresē, man ir kaut ko vairāk. Nu, a, ko, nu, es uztaisīšu... Čehi? Nu, davai es pa 100 miljoni. Nu, Čehijā tev nelaidīs iekšā. Vācija? Nu, šaubos, ka tev laidīs. Lielajos čempionātos nekur nelaidīs. Nu, da, ne. Vienīgais atvērt, nu, čempionu līgai tev ielaidīs. Es domāju, 100 miljoniem tev atvērs durs tur. Jā, tur slaucīs, nopucēs kurpīts, jā? Ja? Nu, pa 100 miljoniem, nu, tev iedomājas, kurš tev te dos 100 miljoni. Pa 100 miljoni es uztaisīšu tādu komandu, ne, es iebraucu. Ne, jau tas, bet, nu, perspektīva iedot tev. Nu, lielu. Iedomājas, 100 miljoni, 100 miljoni budžets, es iebraukšu uzreiz vienais čempionu līgu. Nē, es jau nesaku, ka tev vajag 100 miljoni. Tev iedod vienkārši attīstībai. No, nu, tu tur, no attīstībai, jā, lielam tev pietika, klubam. 5 es pirmajā miljoni, gadā... Tu jau 5 no, ar 5 miljoni nepietiks. Nepietiks? Nu, Šveicis klubiem 5 miljoni, tas start ātrums. Nu, 10? 10 miljoni, nu... Nu, ja tāds, jā, gudrs, a, ja tāds gudrs ģenerāla menedžers. Nu, 10 miljoni jau uz algu budžetu, nu, tur ļoti stipra komanda var uztaisīt. Čempionu līgai tu var uztaisīt. Cik mači Čempionu līgā? Nu, nav daudz. Cik? 10, 20? Nē, nu kā, nu, no sākuma grupas ir. Grupa turnīrs, tur 6, 8 spēles, nu, pēc tam tur ceturtdaļa fināla pusi. Nav, nav tāds garāks, jā? Ja? Nu, nē, nu, tas ir tāds. Nav, nav, tas jā. Ir tāds. Es, pirmkārt, nevienam jau, ja nevajadzīgs tev... projekts. Ne, ka... O, tu zini, kas finālā spēlē? Nu? Nu. Es nezinu. Šeleftēo spēlēs, kur Dzergals ir, un Šveicis, man tā liekas, Servets spēlē Ženevā. Nē, kāpēc es tev to jautājumu uzdod? Tāpēc, ka tev vienalga, kad naudu iedos, tu jau neko te izveidzi. Nē, nē. Nu labi, otrs variants, tev iedod naudu un līgu uztaisi. Uztaisi. Vod, jā, pa 100 miljoni es uztaisītu līgu. Nu labi, bet ne jau katru gadu tev iedod. Nu, kaut es vienkārši šādi, es uztaisītu, satrast 5 cilvēku. 5 sev diezgan tūs cilvēks. Un 5 komandas. Iedod, uztaisi. Lai uztaisi 5 komandas. Ar atvērtiem leģionāru kvotām. Vod tā kā vod polijā. Priekš kam? Nu, lai tad vietējie vismaz augt sāks. Un nu, vismaz nopelni, jā? Struktūrā, jā, lai tā nauda strādā un visiem būtu interesanti. 5-6 komandas. Atnāk tāds Strautmans un pateik tā, klausoties, tur ir tā krīva nauda smirda. Kā, nu, nevar nu, ņemt viņu tādu naudu? Nu, tad, nu, tad hokeja nebūs, nu, lai tad smird, nu, lai tā nauda smird. Nē, nu. Vienmēr jau tā sporta nauda smird. Ja tā, nu, nu, kaut kādā nu, veidā. Kad viņi nav smirdējusi, viņi vienalga kādā veidā smird. Nu. Kas agrāk bija slikti, ka cilvēki no savu biznesu deva, jā, nu labi, tur kaut ko viņi tur ieskaloja sev apakaļ no savas naudas, jā, labi, kaut kas, nu kam. Nu, tas jau viss aizvērās no tā, ka viens otram žēl bija, nu, skaudība. Nu, Latvijā galvenā īpašība ir skaudība. Skaudība. Ja vienam vien, kaut kas būs, protams. Tad iznāk šitie te kukaiņā jā, jā, jā. Un tā noēdīs. E, nu, nenoēdīs, bet ēdīs. Ja? Nu, es nevaru tā. Kas ar Iļis Eju notiek? Nav dzirdēts nekas. Operācija uztaisīja. Nu, viņam, kas viņam bija pa operāciju? Viņam celī iebrauc. Trešajā spēlē viņam
Slovākijas čempioni, viņiem iebrauc celi nedēļu tur pabija viesnīca, nu, tajā viesnīcā pie sporta pils padzīvoja, pēc tam izgājuši spēli un tas cels. Teic, ka, ja, nu, skriemās. Kaut kam jāmet mies, ja? Nu, viņam jau uztaisīja operāciju. Šeit spēlētājs būs? Nu, skatīsimies. Šo sezonu nē. Šo sezonu viņš gribēja mājās taisīt operāciju, viņam samaksāja tur kompensāciju un apmaksāja operāciju. Klausies, labi, pa Zabūzovu prasa, vai Slovākijas klubs pa Zabūzovu iegūšanu maksāja Prizmai. Kaut ko zini to? Tāds sik... nu, bet tu ne... A, kā viņi var Prizmai maksāt? Zini, ka tur viņi... Rīgas Dinamo tur kaut kā palika, viņš Rīgas Dinamo saņēma naudu. Un vēl man tā liekas, līdz šobal dienai nav nokārtojis savas saistības. Es nezinu, kā Prizmai šaubos. Kas ar Kalniņu notiek? Neko sēž tur Habarovskā, mierīgi naudu pelna. Jā, nespēlē? Nu, tur Bobkovs pirmais numurs, jā, viņi tagad 7, 8 pēc kārtas viņa. Viss izazēšanos Kalniņkā arī tikai naudas skaidrs. Nu, naudu nopelnījis. Bet kur viņš tādu naudu nopelnījis? Viņš pa divu sezonu vairāk pa miljonu nopelnījis. Nu, valdi, nu kur viņš? Nu, droši vien. Dzīvi. Tā, jautājums ekspertam, ļoti interesants jautājums. Vai hokejistiem nevajadzētu pārkvalificēties par... Kamaniņu braucējumu? Tur valsts spiķis daudz lielāks par reformām. Par cik daudz lielāks? Nu, es nezinu. Nu, tad, tad, kad vajag tās medaļas, nu, nevis medaļas. Tad viss atcerās, jā? Tad uzreiz taisa. Fotogrāfijas taisa. Jā, un pie brīvības pieminekļu un brīvdienas taisa. Bet tik līdz kā vajag attīstībai, tā piedod. Un, bet te jau tas... Un Kalvīts tikko pateica skaidru un gaišu, ka Latvijā ir nepareizi strādā algoritmi. Tad, kas ir algoritms? Tad ir saucamie, nu, ir izstrādāt veciem, esam citu veciem, izstrādājuši noteikumus, kurās salikuši tajā algoritmā, nu, tur prioritāti bērni jauniešu sports. Nu, tur salikuši, un tagad viņi visi, tie algoritmi ir darbībā, un Kalvīts konstatē mīnus 35 tūkstoši nekā ir, un viņš sāk bļaustīties, jā. Ja? Tagad man jautās, pēc kam Kalvītim naudu, kad labāk jau hokeja skolē Rīga vajag to naudu, pēc būtības? Kāpēc Kalvītim vajag? Nē, nu kāpēc? Nu tādā ziņā, kad... Pa lielot, nu zin kā, 35 tūkstoši priekš hokeja, tas ir 150, nu... Vot to 35 tūkstoši, nu tā ir pa lielo, nu... Pa ko mēs vispār runājam? Nu kā 35 tūkstoši? Nu tur vispār... Es uzskatu, nu ja jau beidzot vienīgo reizi, pirmo reizi mūžā tev ir medaļa, nu... Te jārunā vispār pa citādām naudas sumām. Nu... Lai jūs saprast, 35 tūkstoši, tas pa vidēji, pa vēl normālu cenu, tas ir 150 nūjas. Ja pa dārgo, ja tā kā viņas maksā veikalā, tas 100 nūjas. Pa ko mēs te tagad runājam? Tas ir, sanāk viens treniņš, ja, tu atstrādā one timer, visu komandu Latvijas izlas, un skaidri pa nedēļ tās 35 tūkstoši aizlido pagājus. Sapcīt, mēs esam arī TikTok formātā iekšā, arī tur cilvēki ļoti aktīvi, bet ko es varu teikt par olimpisko kvalifikācijas grupu, kā tu vērtē? Nē, nu, kādas izredzes mums ir? Nu, kādas tur var būt izredzes? Nu, ja mēs Ukraiņu, tu vispār Ukraiņas čempionātu, es redzēju? Nezinu, tu pastāsti mums. Nu, es to pateikšu, entuziasta līga ir labāk. Daudz zinu, ja bišķi iepludinās tur kaut kur sarunās Mārču Karsumu un Giņšu mēju, tad entuziasta līga tur Ukraiņas čempionātu apspēlē. No, tad baidamies no Ukraiņas, jā. Vēl, nu, kā, no kā ja mēs, nu, viņi poļus apspēlē, nu, pa bulīšiem, nu, es domāju, ka poļi tur tie ir nenovērtēs uz novicēviņus. Nu, jo es redzēju, reko, es netīšām skatījos. Nu, vienkārši jātiek ir, ja? Nē, nu, tur pat nav jautājums. Jā, nu tad skaidrs, kuņam vispār, ja netiks, tad tā ir katastrofa. Da, nu, tas pat nav jautājums, kā tu vari trīs spēles vēl tur neuzvarēt. Tas pie tā, kad noteikti 100% visi spēlētāji sabrauks augustu mēnesī, nu. Jā, sap citu Elis vēl pareizi pateica, ka tedim viss ir apstājis, kā tas linfoms parādījās. Jā, nu es to saku, nu... Kaut kā, vai tev vēl mainis pamainījā viņš? Nu, zin kā, tas tev automātiski visu laiku jāmeklē pirmam top sešiniekam. Labi, ted maiņi, jā, reku, baigi ievilk, baigi garā šeit. Tev automātiski vajag kādam atbrīvot vietu sastāvā, tev visu laiku da, top sešiniekam. Viņi nu, viņš ir top seši uzbrucējis. Nu, viņiem bija top 6, viņiem reku Mihējevs. Tu atceries, ka jā, viņš spēlēs tagad ieraudzīt? Jā, viņš vispār... Nu, viņš vispār nevāc punktus pat tagad.
Jā, komandā kaut kāds mehanisms ir sabojājies, jā? Nu, kaut kas nav normāli. Visu laiku kādam jāmeklē. Jūs šeit tam Petersonam nebija ko iedzert. Nu, Petersons, reku, tā to redzēs, reku. Chroniksa, aizsēt. Reku, Mihējo rāda. Viņi jau tā, kuz Venko aizmainīja prom. Jā, nu, iet 2-1, 8 metienu, 6 tikai, baigi maz metienu. Gandrīz 25 minūtēs. 3 minūtes nospēlē. Otrajā periodā, reku, Bļugers iemetienā. Izcīnīja vinnēja iemetienu. Nu, tad jāiemetienu. Reku, opā. Nu? Nu, golf. Ej, baigs! Nu! Jop, cik bumbi. Neiestum? Nē, vēl iet tur, reku. Teodors varēja... Nu? Met pa... Ej, tas ne Majers neatdeva, reku, labro Garlandam būtu atdevs piespēle. Reku, nezinu, davai Lidin, reku, uz vārdu pusi. Baigi momenti. Tikko mēs bijām tū tam, jā, lai ļoti... Teodors ielikt gol. Ot redz, it kā nenokā, iemetiens vinnēts un jau bīstams. Tad zin, Daks vinnē, Re... Sabres 4-3. Te bija kaut kādi gudrinieki stāstījuši, ka Buffalo kaut kur tiks. Jā, es dzirdēju tie hokeji... Gudrīši, jā? Gudrīši, jā. Kad Buffalo būs... Ka šogad točni būs. Viņi nekad nebūs. Nē. Es te kaut kur padzirdēju, ka Girgenson kaut kur gribot citā komandā. Nu, bet viņi visu laiku kaut kur grib. Nu, kur viņi grib? Nu, tā pa lielo... Nu, es nezinu, kam jānotiek. Nu, viņš pirmām kārtām jau skatīsies, nu kā tu viņu mainīs. Nu, viņš visu spēles nav spēlējis šo sezonu. Reku, opa, neielik. Nu, es tev teikšu, Vankuverē sākusi baigie momenti. Reku, sāk bišķi staipīt. Reku, Cukarello ir uz laukumu, noteikti arī ir Kaprizos kaut kur. Nu jā, bet tas hokejs skatāms. Nē, es skatos, ka Brīzos nespēlēja Cukarello vairāk kopā. Es nezinu, tur jā, varbūt Maiņas nav uztaisīts. Nē, nu tas... Vai, kāds moments! Vai, kāds moments! Trešais moments minūtes laikā. Jā, bet tikai... Reku nevar no zonas iziet, es domāju, tagad gols Reku brauc. Nav tik viena. Hjūs, šitie, es tev teikšu, tā ģimene baigā. Hjūze, jā. Tāds hokejs sataisīšu asālu čupu. Galvenais, ka viss lido, viss tehniski. Viņi amerikāņi vai kanādi? Amerikāņi. Amerikas izlasētiši, cik es saprotu viņu spēlē. Nu, es tev teikšu, ja spēle sākās ar Minnesota, otrais periods pašlaik, nu, Vancouver. Boston interesēties, man te raksta par Zemgulis. Boston? Nē, es citu ļoti interesanti. Ko tu zini? Ko tu zini vispār, kādu spēlētē, kādu, kur līdz tam trade deadline? Nu, pēc šitā te... Gols? Gols, jā, trešies. Petersons. Un blaks ir... Devītniekā, jā, ielikā. Es tev saku, gols bija. Ar piekto piegājienu. Nu, kurins tas Petersons tā radās? Viņš jau... Ir pagājuši, jā, es pagājuši. Nu, skaties, reku piespēlu iedos. Nu, reku viņš vidū iebrauc. Nu, ot kur, reku, trīs tie tur, nu, devītniekā trāpa. Nu, bet klausies, viņu, reku ar Lincoln kopā. Skaties, he? Nu, jā, šitā nedrīkst. Wow, šitā nedrīkst ļaut. Nu, kā, nu, trīs, reku apsies apkārt, četri. Nu, četri goli ir. Četri visur ir goli gandrīz, jā. Tikai, nu, tagad jāgaida piektais, jā, vai sastais, jā. Jā. Toronto jā. Ir 2-1. Toronto ir 2-1. Tur vajag, lai trešo iesi 3-1. Tad vēl cerība ir 5-5. Jā, nu ko, vispār, ja godīgi sakot, tad viņam bija iespēja iemest. Vēl jau būs. Reku, vēl vienu viņš uzmēt. Vēl jau būs. Vispār, pagaidi, es tev teikšu, reku... Ko viņš kopā spēlē? Reku, Mihējevs. Jā. Bļugers, Mihējevs, jā. Un Garlands nav nespēlēt, bet tur lielais. Jošo ir slims. Jā, Jošo nespēlē. Jošo ir slims. Redz, nu apsies. Traum viņam. Mihējo pielikuši klāt. Kas tas ir par fruktu viņam? Tas, kas spēlē... Nē, es zinu, bet viņš tāds tā kā... Nu, neko viņš. Kā viņš bija Toronto, viņam labu sezonu bija Toronto, tad viņi mainīja tur no turienes. Paprasē, kur tev dās. Točni Jošo nespēlē. Jā, viņš Zadorovs arī. Es biju skatījos, pirms tam listē viņš te bija traumētos. Kaut kāda trauma.
Jā, bet tā Vancouveras spēlē, es to pateikšu, zin, kā viņi sāks, viņi uz meistarību spēlē. Nu, es to saku, Brazīlijas izlases. Jā, viņi nespēlē uz tur baigā. Brazīlijas izlases, nu, viņiem tā, moment ir tāds. Bet tas, es viņiem 8 metienu par to vietu. Trīs goli. Trīs goli, nu, piedomā, tas ir. Meistarība. Un nav slikts vārdsaks, Gustavsons. Jā, tā kā. Tā jau visādas tāds interesants jautājums uzdod, es visu trakos neuzdāšu. Vispār, teiksim, kas te tuvākajiem, no tu, nu, varbūt tu labāk zini, nezini, tuvākajiem varētu nodraftēt kāds latvietis? Es nezinu. Nav tāda, nu, bija tā, ka mums te no, 18 čaļi. Te. Es domāju, to, ka Smogo čals ir, kā viņa mūrnieks laikam ir. Es nezinu, tāpēc es tev prasu, vai ir uz kādu, nu, piemēram, mūsu nākošajā NHL spēlētājs. Ir tur kāds, kas varētu? Matejko? Tas, kas spēlē, nu, apstīsmē. Tu tā jaunajiešiem neseko līdzi? Nē, nu kā, nu, reku bija čempionāts, nu, kas tur ko sekot? Varbūt arī skatītāji lūdzu uzrakstiet šeit čatiņā, kuriem Latvijas jaunajiem spēlētājiem ir iespējas tikt NHL draftā. Ja tie, kas bija, tie jau nodraftēti. Jā, jā, nē, es domāju, nu, no tiem jaunajiem talentiem tas varbūt ļoti interesanti. Vienkārši tad guņiem būtu bez Zantmana, pakomentēt. Bez Zantmana, kurš vēl jā, nu, grib nodraftēt. Jā, nu Zantmans te galvenais. Bez Zantmana, nu... tas te ir... to, mēs varētu kādu to, uzvar... kurā aplī kaut kādā 8. 9. tad noteikti apstīsimies. Ir to tajā Maskavas 8. 9. Kāpēc cik daudz tie raundi ir? Nu, 8 jau nu, bet tu zini, ka NBA bija 20 kādreiz. nu, principā, galvenie jau ir pirmie divi, pa kuriem pareizi, tu vari kompensācijas dabūt. Nu? Atstājuši būtu... Būt... Man tā liekas, 6 ir vislabākais. Es nezinu, cik tā. Agrāk 8 bija tāds 6. Jā, nu, kad tad mums, kas saka, pavasars jau sāk tā kā jau... Kurā datumā čaļi sāks? Kaut kādā aprīlī kopā saiet? Nu, nu tagad play-off visur sāksies. Februāra beigas, marta sākums jau play-off nu, sāksies. Bet aprīlī, tad marta beigas nu, kas aprīlī... lido sārā, zin kā. Nu, vienīgais no Alp līgas nevarēs atbraukt. No Alp līga, tā ir svēta līga. Jā, jā, tur Lipsvergs vēl Bregens valdē, tur dragās vēl burbuli. Alp līga, tā bija vienmēr, mēs ieņirdzām. A, jā, jā. Tā kā tu saki, jā, nauda būtu, bet spēlēt nav kur, jā, bezīgs. Nu, bet naudas jau nav. Un... A kā vispār, nu, bet, nu, es to saku, ja tiešām, nu, es domāju, tur Krievijā mēs vēl gads 10 tur nespēlēsim, vismaz vai ne 20. Tā ir vienīgā valsts, blaks, hokeja valsts, kurā, principā, nu, labi, Zviedras Somijam mēs vispār vajadzīgi neesam. Tu arī parādīji Mestis līga. Jā. Mēs tur esam tā kā tāda šļura, Krieva vismaz tur, zin kā, atļāva mūsu hokejistiem nopelnīt, un arī mūsu hokejistiem... Vēl dēļ labi nopelnīt. Jā, vēl dēļ. Tā kā es neredzu, nu kur vēl? Čehija, Slovākija, nē? Nu, tur viņiem pirms kam Slovākiem viņiem savas... Slovāki viņi jau ar savu jau, zin kā, ar savu to tur, nu... Baltijas? Nu tagad Baltija kaut kā... Kāda Baltija? Nu Baltija, nu kā... Nopsies 2-0, paņem un ieliek Igauniju tev svērka. Sanāk, tev vajag ar Polijas komandas, tas sanāk, Baltijā ir, nu, tāds... Skaitās top izlases Polijas. Polijas čempionāta tā... komandas top izlases. Bet tad izlases. Jau gan ir izvēja tur Polijā jāspēlē. Tur tirgs vismaz. Nu, vismaz netālu. Nu, netālu. Nu, jā, nu, zin kā. Bet Poļiem tas hokejs tam ir baigi ceļās. Tāpēc, ka tur nauda ir. Ekonomika normāli. Man Hartmanam iedeva 2 minūtes pa bloķēšanu. Kas iemet? Tas nav svarīgi. Tagad vajag, lai 3-2 iemet, un tad tā viss. Paldies pa labām ziņām. Lūdzu, Nīlanders. Mazākumā. Ot tā, tu viņās vairākumā 3-2 iestīs. Nīlanders, tas ir mūsu kompaņona dēls. Viņam faters ir aģents, un es tev pateikšu, caur Nīlanderu. Viņš jau tur baigās vaigs. Bet viņam vēl viens dēls bija Mironīts šitajā čempionātā, kas Latvijai zaudēja 1-3. Tas palīdzēja. Viss domāja, ka tas ir tas Nīlanders. Izrādījās, ka tas Nīlanders, kas vispār knapi elpo.
Zin kā divi dēli. Es domāju, ka ja atbraukt pasteriņā. Pasteriņāks, jā, tad būtu viss okidoki. Un Landes kaut kas, kas atceros, bet, ka bija. Bet es tev teikšu vienu, iedomājies, nu, ot pasaules čempionāts. Nu, ja neatbrauc tāds pasteriņāks, nu, nav vairāk tur tam Nē, bet bildi. Tas pasteriņāks, kad atbrauc, mēs te tā cerējam tūliņi, mēs te ņemsim to čeku. Un... Atceries, piecīt pirmajā aizvēt. Maisiņa ar ipām aizvēt. Bet viņš arī Bostonā tā spēlē. Jā. Viņš tur trīnīt, viņš iemet un buk, kāds moments atkal. Un viņam... Jau, pazies, tie ir powerplayā. Pa galu trāpī. Pa galu, jā. Jā, tu viņu vārtsargam piespēl. Tagad galvenais neto nevienam iemet golu, vārtsargam piespēl būs. Reku. Vēl atgriež. Nu, ot kur tu atgriez? Divi soļi. Nu, labi. Tāpēc jau viņiem HL spēlē. Viņiem nav kur steikt. Ot skaties, kāds vairākums. Redzi? Čik, metiens. Bet nedrīkst ļautam vidiem Man saņemt. Šitais baigi patīk Bosers. Viņš jau cik sezonas pēc kārtas mazāk pat ricāri neliek iekšā. Viņš pirmā mačā 4 gols. 4 un otrajā trīnīt. Opā, ņem ārā. 4-1. Nu jau gandrīz. Millers. Bosers. 6-9. Zini, tā kā tajā filmā bija Louis de Finesse. 6-9 griezās tad tā. Tas numuriņš uz vienu pusi, uz otru pusi viesu. Ja es nemaldos Cukarello, ja? LGBT hokejs. Tas gadiet. LGBT? Nu, tur nezināji to. Nē, es... Zini, es pa privātām dzīvēm man kaut kā tā zini. Tā ir cilvēku izvēle. Vai, kā, ar Reku pielika. Kādu, es to ar Reku Bosers pielika. Jā, kādu viņam sīvi. Reku skatīt, redzēju, Millers. Bosers, jā, pielika. Bet no štangas. Pastīt. Skaties, Reku. Op, čik, Bosers, jā, pielika. Es to saku, nu... Nē, ielika Millers. Millers, second goal today. Otrais gols, jā, šodien. Nu, tev piecīts ir nākošā ripa, viss aizvarā. Nu, gandrīz jau tu varēsi tūliņu uz bārmus vest, jā? Jā, 100%. 1-4. Ločmēls Bostonā. Jā. Nu, es tev teikšu, šitie vispār kaut kā tu to minēsot. Prasa, kas notiek ar vēstures lapspusēm? Mēs ļoti atvainojamies. Bija, jā, mēs tik laba. Guņa tur tā atplauka, bet, jā, bet mums pazuda failu. Mums nozaga failu. Es domāju, kriev hakeri bija tavējie draugi, jā. Bija atnākuši. Tāpēc, es nezinu, ka mēs bijām Malkin pačakarēm, viņi mūs paņēma un uzkarināja. Tāpēc, ka mēs bijām, tā bija Rīgas Dinamo CSKA spēle jā, Maskavā. Jā, viņi iejaucās. Ielīd mums te. Tā kā mēs plānojam Rīgas Dinamo vēstules apsūdus, kādu no NHL komandu. Tomēr, nu tas ir baigi vēsturisks brīdis. Nu kas ir CSKA un Dinamo? Tagad nekas. Bet kas ir KHL? Nu ne KHL, kas NHL komandas, tās ir. Nu jā, bez šoba. Es domāju, būtu ļoti interesanti mūsu skatītājiem, ja mēs tad skatāmies NHL, apskatīties, ka Rīgas Dinamo spēlē ar NHL. Tas tomēr tāds baigais notikums, ja? Nu temps ir augsts. Bet es tev teikšu... 5 goli jau... Es tev teikšu tā, es nedomāju, ka... Tāds rezultāts Paliks? Būs. Nu, ka Vancouver tā te būs priekšā. Es saku, viņi spēlē uz pārliecību. Nu, viņi pat nav 15 metiens. Paskaties. Gols. Jā. Šo, 4-2. Boldi. Nu, tā. Bet pasies, spēle iegāja. Man cik viņi ātri spēlē. Valds teica. Redzē, kādu pasiedē. Un... Nekāds Minnesotas līdzutē. Tā vēl nav. 3-4 mums ir skatās. Mums ir ar Helmutu, piemēram, Balderu, ko atcerēties, kā mēs minusot ar viņu pasēdējām. Šitā Balderu stils bija šitas, redzēji? Tā saņem pie zilās līnijas, jā? Zem reku, zem lūškas. Opā, nosēdās vārdsakas. Būtu stāvējis, nebija neiemest. Jā, nu ko, 4-2? 5-5, totāls izgāja šodien. Viss tu var mierīgi iet. Nu ko, Zemgala būs čempions vai nebūs? Domāju, ka Mogo būs pie šitā drasklā. Mogo būs? Tāpēc, nu, gribas, lai Mogo. Tavu draugu spēlē visu? Nē, nu, gribas, lai Mogo. Nu, ko man tā... Zemgala jau nav interesanti vairāk. Pārāk. Pārāk viss vinnējuši. Pārāk viss, jā. Nu, trešā periodā 4 goli, nu, tur 8 minūtes, 3-1, Maple Leafs. Un tur 2-2 ir Dallas ar Boston spēlē. Tur arī tas viss sūdīgākais priekš totāli ir. Vajag, lai trešo kāds ies. Jā, nu skatītāji vēl rakstiet kādi, kādi jautājumi vēl. Mums ļoti interesētu.
Krapīzls ar Boldiju spēlē vienā trīniekā. Viņš sezonas sākumā bija kopā ar Cukarello. Tā šito. Nevar atrast. Ko stāv, kas vārtos stāv. Stāvēs. Iedomājies, pēc pusstundas spēle un Las Vegasā nevar pateikt, kāds vārtsargs stāvēs. Nošku viņi bez vārtsarga. Nē, nē, bet kāpēc viņi tā nevar pateikt? Vai visās komandās gan ir pusstundas pirms spēles, tad nevar pateikt, vai Adins Hills stāvēs vai nestāvēs vārtos. Jā, tā ir interesanti. Vispār, es tu teikšu, tādu hokeju vakars, kā šodien nav sen bijis. Ne? Kaut jā, tie daudz spēles. Jā, jā. Un vēl vien beigsies, tu viņi sāksies cits atkal. Tā kā tu līdz rītam var mierīgi sēdēt un skatīties. Nē, tu zini, bet es saku, es vakar to New York's derby nostījos, es biju baigi. Baigi patsvētā noskaņā. Baigi patikt. Tas, nu jā, vēl 11 goli. Jā, un tur tā no 3-5. Kas tur ir? 3-5, iedomājies, un 5-5, un pa nārā iesiet sesto. Nu, viņam šitais te piedzim Oļeg meid, jā, absolūti. Oļegs otrkārtējais, jā? Jā, otrais, jā. Dēls piedzim. Tāpēc viņš tur bija pazudis. 13. februārī. Tāpēc viņš tur Rangerā nespēlē. Jā, 13. februārī ir dēls. Jā, tur Amerikā laiš prom. 13. februārī ir dēls piedzim. Jā, jā tā kā... Ko Oļegs dara? Nu, es dzirdēju, ka Rīgā ir kā. Par Rīgu? Gaida piedāvājums no KHL? Vai vairāk negaida? Nu, es domāju, ka... Viss, ja? Nauda pietiek, ja? Nu... Nu, nauda nekad nemais. Nu, jā, bet, zin kā, visi tie azartis treneri, kas visu mūžu stāvais tās lets, ja? Viņi ir tā kā nākamā. Es jau domāju, ka viņš tā vai tā iet strādāt, ja būtu piedāvājums. Jā, es nezinu, tad viņi tā kā... Nu, tā, tur, zin, viņi... Vienīgais, ka, zin kā, pa palīgiem viņam vajadzētu domāt, ko ņemt, zin kā, tomēr. Hāris viņu ručībā. Hāris, reku, neaizbrauc uz Kazaņu ar viņu, nu, palik šeit. Nu, viss beidzās. Un, principā, ne to palīgi viņš paņēma, un beigās palika bez darba, palika strādāt tur. Nu, tā ir kas. Kā Krievs vai kāds prisiģēl? Nu, jā, nu, ne uz to zirgu uzlik viņš. Es viņu brīdināju, ka... O, man Ronalds Reigans mums tāds džeks, kas tāds ļoti pieprasīts ir vispār politikā. Kāds ir Guņas personīgais rekords? Cik gols vienā spēlē Guņa ir iemetis Latvijas čempionātā? 8. Jo, tā ir 8. Jūs dzirdējāt 8. Un cik piespēles tajā? 4. 12 punkti? Jā. Tas bija tas laiks, kad tas bija, kad tu izlasē varēji tikt. Nē, tas bija lātrāk. Tas bija tā, ka mēs bijām, es to pateikšu, tas bija, es neatceros, cik mēs beidzām spēli, bet tur bija tā, es laikā nenomainījos. Un man pēc tam čaļi nelēja dārā mainīties. Tad es jau biju diezgan jauns. Lai tu vēl iemet? Nē, man viņu vienkārši tāpēc, ka es pārspēlēju atrezaku vienu. Tas bija vēl tā, ka mēs bijām viena no pirmām sezonām mūsējām, tā ka mēs vācāmies visi draugi kopā, kā mums bija AK2 no sākuma, bet tam bija saurieši, un tas bija tajā sezonā, tā kā AK2 bija, tā ka vēl Volgalovkovs jauns spēlējis ir Jogiņi, Kiķins jau tur Ivčenkovs ir Jogiņi. Un mēs apspēlējām vēl toreiz, Evaldar Turžs Grabolskis bija viņiem treners, Tā, tur Sāškiņiži spēlēja, Ilja Vorobjovs spēlēja, 75. Gads tie bija. Un mēs viņiem tur salikām, un man nelēja, nedēļ mainīties, bet man bija tā, ka es no laukuma nogāju, man kājas trīcēja. Fiziski nebija gatavs? Jā. Ne, nu, kāpēc mēs... to štangu nestrādāja? Tad? Jā. Kādu štangu? Tev bija štangu? Tad mēs hokeju jau kaifā spēlējām. Tas ir tas kaut ko 90. Kā var bez kājām slidot? Nu var, nu. Nu nevar, nu tak nu, jātrenē ir. Cik daudz fiziski jātrenē? Fiziski kājas. Nē, nu ko, nu beidz priekš Latvijas čempionāt, kāda fizika. Nu, uz jaunību, jā. Uz. Skaidrs, pa Sauliet te prasa, ko tu zini pa viņu? Kādā ziņā? Nu prasa, hokejā nav kaut kur. Igaunijā, kaut kur viņš spēlē, es dzirdēju. Man kaut kas te no pazīstumiem teica, ka Igaunijas čempionātā tajā Tartu spēlē. O, te Lindons Karkliņš ieteicās. Kā saka Ševčenko, tavs draugs, kurš tur mūlda Krievijā? Naruks bez Vitoliņa ir nula. Ševčenko jau arī nula ir.
Vot par Ševčenko pastāst. Tas tur tāds ir, nu, viņš ir tāds, zin, viņš ir, nu, ir tāds. Viņš spērk vai kā? Domāju, ka jā. Viņš runā to, ko... Nu, es domāju, ka, nu, diezgan... Viņam ir labi un slikti, jā? Nu, viņam ir, viņam kārtlīs... Nu, zin kā, es to pateikšu tā. Viņš ir tieši no tiem, kam nepatīk taisnība. Jo viņš jau Hartlī, kāpēc? Viņš visu laiku, kur... A, zin kāpēc? Zin, no? Ko Hartlīs pateic? No? Es atvainojos, jaunais cilvēks, kas jūs esat šajā dzīvē, Hartlīs jau pateic. Ot es esmu Bobs Hartlīs, es esmu uzvarējis. Stanley Kaus, ko? 5-2, neko. Mūsu es, nav? 5-2. 5-2, jā, nu. Millers trešo hetriks. Tu viņā cepurs lidos. Jā. Ā, tajā nelidos, tu viņu izbraukumā spēlē. Nu, ka... A, izbraukumā nemets sveši? Nu, kurš tu tur? Tur Minnesotieši, viņš nemetīs tev cepurs Minnesotas. Vienīgais, ka man... labi aizgāja. Apsies, kā noslēdz. Op, tuvajā devītnie. Nu, šitā ir meistarība, jā? Jā. Op, palaid zem. Hetriks. Jā, nu ko... Prieks atkal, ka Vancouver vinnē, bet gribam kaut ko no tēdes sagaidīt. Jā, kaut ko. Jā, tēdes kaut kā ir ierāvies sevī. Nav trešais viņš, karjeras hetriks. Viņš nav kaut ko tā kā ierāvies sevī, bišķi. Tā nē. Nē, nu, zin kā, es to teikšu, savā šitās... laikā ar Indrašu runāju, ar Dārziņu, man liekas, runāju, viņi pateica, baigi svarīgi ir nu, to golu iemest. Nu, jā, tā viņš, ka neiet. Un tad tu vari kaut kādā, reku, viņš ir, Oh. Bet vispār labs mači, 5-2, 7 goli apsties. Un no viena gala uz otru malas. Oh, joma, joma. Kam iemet? Tur viens ir... Garlands. Vēl viens mājā. Garlands, tas viņam no... vēl vien novāks, viņam nost. Vēl viens spēlē. Tas ir no... Te... O, reku teic garām aizlēt. O, redzē, ko dar? Tas arī ar nūjas starp kājām. Tad... Atēļ viņš izmet uzreiz. A, kā... Basītī, piemēram, apstādina spēle. Jā, viss. Ja domāju, viņam trīs mājas spēlē. Joshua un Garlands. Pasties, Joshua traumēts un tagad Garlands vēl traumēts. Nu, vēl nav reka prīzorā. Un tā varēs ar Lincoln lest. Viņa divi centri. Divi centri. Paskaties, kā trāpīja pretīgi. Pasties, kur trāpīja? Pa cēli. Reka tieši saliecās. Tieši tur. Trauma? Vai tāds sasitums? Es ceru, ka tu viņā sasaldēsi normāli. Ah, viss prasa, cik tu esi izcēlis. Tu raksti 1,65, koeficients 5,5. Viņš jau ne, viņš jau uzliek. Man jau 6 spēles tur kopā. Jā, viss 5,5, 5,5. Toronto nemet man tur 3,1. Zin kā ir parasti, 5 uzliek un 6. Jā, nē, nu man pirmā iegāja, šitā iegāja. Un tur 2-4 tagad, uz doto momentu. Tā kā, kā teikt, tā mums 450 cilvēku skatās. Jā, vēl visādi jautājumi. Un te mums prasa arī tur daudz varēs vēlāk atbildēt. Vai plānot kādu internetu trīmas Latvijas NHL hokejistu Haroldu Šnepsu, tu viņu pazini? Mm. Es zinu pa viņu tā, bet es jau tur esmu hokeju mazāk ņēmos. Un tā kā labi, ok, šī tāda jautājuma atcerēsimies, uzdosim mūsu. Es domāju, Sanči ar viņu nepazīst. Viņš Baldēs viņu pazīst. Nu, Helmuts, jā. Helmuts varētu pazīst. Vai plānot, nu, tevi labs jautājums, jā. Tarto komandā spēlē 10 no Latvijas. Arī tam bija jau dēls Kirils. Kas tur Tarto? Nu, maksā. Viņi nu, čaļi brauc. Nu, ko viņi mācās? Tur Oļegs tāds ir tāds pus kriminagents onkuls, zin kā, tāds iestrēdzis 90. Gados tāds tur vietējais. Vot, un viņš maksā. Dažiem maksā, dažiem nemaksā. Nu, vismaz soli. Tur daudz jāspēlē. Visu bet, laiku grib vinēt, bet Nekas nesanāk, jā? Jā. Skaties, te ļoti labi, tad Artis Bogdānis saka, Oļeg, gribot uz nākamo sezonu Maskavas Dinamo. Tās ir katru gadu pīls tur lidiņiekš. Skaidrs. Kurš tev ņems, kur da šovu, reka, viņi iet tur apspēlē visu. Tur katru gadu met iekšā šito, ka Maskavas Dinamo. Tas tāpat kā pa skudru visu laiku raksta, ka skudru arī grib visu laiku.
Bez maz vai Baris, tur vēl kaut kā. Nu, skūdri pats rakstas, ne? Nu, ir viņam tur rakstītājs, tur ar P uzvārds, paņišņas, tas tur mūsdien raksta. Kur Ževņikovs tos draugs neraksta? Nu, ko tas tev var rakstīt? Tas ir nodzēris savu prātu, vai kā? Nu, jā, nu, ko, nu, ko tu gribi? Nu, cilvēks visu laiku ir tonusā. Uldriķis, o, futbols. Tur cita viens prāts. O, tu boksu skaties? Usiko Fury skatīsies? Nu, protams. Nu, ko tu, nu, tu kā vecais boksēs uz laukumu? Jā, vai tu, cik sitiens tev vajadzēja, lai noguldītu? Nu, kā gadu, labi jau, ka tev vien pietiek, iedod šuflātē un bija, viss. Bet bija tāds, kas var tur sitien? Bija tāds, vai neturē neviens? Nē, nu kā, nu, es jau neesmu boksers, es jau uz ielas izaudzis jau. Nu, jā, bet vispār. Hokejā, tagad jau, tagad jau, nu, es domāju, ka nē, tas jau viss automātiski bija agrāk, zin kā. Bet tagad, teiksim, skatās. Nu, es nezinu, tagad jau viņi staigā, tur kaut ko mācās, tur jau savu tehniku, kā tev to maiku. Tur tur un jā, kā maiku uzvilkt, mauls kā tev galam, jā, kā. Pavilkt, tur, nu, tas ir dažādāk sporta veidi. A boksā tagad jau, nu, kad drīz vispār tagad jau uz ielas neviens nekaujās, tagad visur kameras ir, tagad nav jā. Ko... Tu, kādu dirst pasūtīs, viņš uz tevi uzreiz jau uzrakstīs, zin kā, un nepēc tam tiec tur skaidrību. Jā, visur kameras ir pilns, tagad taču neko. Ei, pierāda, ka tu neesi pēc tam. Ja kādreiz bija tās fantastiskās filmas, 20 gadus apakaļ, ka rādīja, ka viss ir ierakstīts, domāju, nu kas tu apakaļ? Nu, jā. Tur vēl tā tā. Tagad tu kaut ko izdari, tur nozauc kabats lakat veikalā, tev tur pēc telefona uzreiz, atrod. Uzreiz, kas ir viens mirklis. Jā, tā kā... Ko es vēl to gribēju tādu interesantu uzdot, bija jautājumi. Tā kā mums būs vēstures labspuses, Arturs Bitāns prasa būs mums, mēs organizēsim un tā tālāk. Tā, kā. Tā ir mums... 3-2 no Sentlis. Jā. Sentlis? Es ir 3-2. Tā jā. A tur 2-2 tā jā. 3-1 tur ir, jā. Nu jā, nu izskata. Ko? 3-2, 3-1 bija, 3-2 palika, 5-9. Nu jā, tukšos. Ja arī 3-3 izlīdz. Nu 3-2 un vajag 4-2. Vai 3-3? O, Bušņēvicies. Bušņēvičs, Čerupavec, Samarodoks. Es tev teikšu, viņš jūtās dziļi laimīgs no Čerupavecas aizbraucas. Jā, nu no Čerupavecas uz Tas ir varoindarbs. No Čerupavecas uz Sendlīs. Es tev teikšu, Čerupavecas tas ir kaut kas. Nu, pastāst par Čerupavecu. Tā ir pasaka pilsēta. Nu, kas tur ir? Es par tām Krievu pilsētām nebūtu. Nē, nu kā, nu tas ir vien no... Un Kruks iesit, un Bušņēvicis piespēlē. Kruks dziedātāji? Jā, jā. Viņi taču nošā. Nu, bet tas ir, jā, viņš parādījās Sendlīs apaisā. Tas ir... Vārts viņam ir Toreis. Tas nav... Kā, tas tam, nav Mihails. Tas nav. Jā, tā kā... O, MTNet 4-2. Lūdzu. Izgāja trešais tavi. Trešā spēle iegāja. Nu, ko, nu tagad turam īkšķi to pa pēdējo, pa Stars un Bruins. Nu, tur 10 minūtes. Pietiek vienam iesist. Jā, un tad uzreiz būs. Un vērās maciņš. 2-2. Sūdīgākais rezultāts priekš totāli, tas ir 2-2. Tas ir, zini, tas ir... Nu, Pastarņakam palūdz. Un tā liekā, viņš neiemet otro. Nav iemet. Nu, Pastarņaks visi. Pastarņaks man var izrūt. Brazau kaut kāds. Bokvists vispār vairāk. Kā viņam Benčarons aizgāja, viņam bišķiņ tur tas uzbrukums. Da viņi spēlē trešo periodu, ne noraidījumu, nekā. Es tā jūtu. Dallas jau arī tā. Es tā jūtu sarunājuši. Gols, reku, ir Dallas, 3-2. Kas iemet? Nu, vēl deg, reku, iedegās 3-2. Vēl deg, jā. Nu! Un tagad sakat, ka Guņi ir sūdīgs totalizatoram. Robertsonam jāiemet. Un tagad sagat, ka Guņi neko nesaprot. Nu, jau ceturtais tev būs, jā? Nu, vēl Detroit, jau nav. Tā, ka būs, tad arī būs. Detroit ir delayed, es nezinu, kāpēc delayed. Kas tur kaut kāds pasākums būs? Diezgan interesanti. Nu, Hills spēlēs vai nespēlēs? Nu, tā, Lindels. Nu, davai Pastarņaks tagad, nu. Būs Pastarņaks. Es domāju, ka Lindels vēl vien ieliks tukšos. Nē, es domāju, Pastarņaks. Es esmu Pastarņaks. Guntars Pastarņaks. Ach, tāpēc tev viņš patīk. Nā, nē, man viņš patīk. Viņš ir, man vispār labroči patīk. Un,
tie, kas uz labo pusi tur, nu, es, nu viņi ir... Labroči šitie? Nu, jā, nu, tā kā, ot, nu, viss pasaules zvaigznes, es, Mario Limjē, Valerijs Kamēnskis, viss uz labo pusi. Grēckis uz otru pusi. Nu, Grēckis, nu, Grēckis. Avečkins uz draugs, Putinis. Nu. Vairāk viņš nepieminīja. Nu, tu skaties, reku, sāk, bet pateic, ka divas sezonas vēl spēlēm reiz. Nu, viņam vēl uz divām līgums ir. Paspēs? Nu, es domāju, ka jā. Tur... Nu, apsies, viņš tā vai tā ieliks savējos. Nu, 20 viņš iestīšos. Nu, jā, bet viņam vēl tad vēl, jāiemet vēl pa 30. Nu, vēl divas pa 25. Nu, kur nu, pa mazāk 3. pa 60. Nē, 80. 58. 58? Viņš jau tagad 4 pēc kārtas iesīt, 4 spēles ir 5. Jā, jā, nu. Vremeni uz piek. 58, nu. Nu, vēl astotnieki iekruķīs šito sezonu. Kaneks 5-2, jā? Jā. Bet, nu, kā, davai... Reku Teodors op mazākumā. Vajadz aiziet viens uz vienu un īmēs. Nu, tas vēl gājas īsti, reku Teodors Niknis ir. Tas viņam iedeva reku iekšā. Viņš tā, ka zina, nu, tur īpgāja mēs. Šitā varas, reku atriebās, Feģi, tu viņu divīti dabūs. Divīti iedeva, jā, man tā liekas, ka jā, Bļugars, reku. Tu viņu jās divīti iedos. Tā būs 5 pret 3? Boldiem. Tā būs interesanti. Boldiem iedeva iekšā. Boldiem jādod iekšā. Nu jā, divas gols. Tā, pa Čerepovēču stāst, lūdzu. Cilvēki, zin kā, man te piekasās, ka es tev pārtraucu. Nu, tas ir tā, lai jūs saprast, tā ir cietuma zemi. Tur viena cietuma apkārt. Nu, Čerepovēču. Nu jā, nu tā ir tāda, tā ir tāda čūkņa. Es biju pats tur? Jā, nu kā, Severstaļa taču spēlē. Ah, Čerepovēču Severstaļa. Nu, un? Nu, tas ir, tur pat viesnīca. Meitenes ir? Bet man tā liekas problēmas ar meitenēm. Vai duņķis tikai? Nu, duņķis jau visu tur ir, zin kā, bet tur, nu, nu tas ir vot tāds vot tīrākais rops, jā, un es atceros, pirmie gadi, tā kā bija Dinamo, tā kā braucām, jā, tur tā viesnīca ir jau pilsētas no Ļeņingradas. Vien viesnīca, jā? Nu, tagad lai it kā divas. International meitenes, jā? Nē, nu, tur tā viesnīca ir, es atceros, mēs 83. Gadā, mēs tur ar Kosti Grigorjevu, Pudels šņabi izdzērām jau, nu, zem zupšķī. Un tāda jušana bija, ka mēs sēdējām, mēs Ļoļikam sāk, nu, sporta direktoram, mēs saku, Ļoļik, man tāda jušana, ka tās oficants vēl no 83. Gada tur strādā tajā restorānā. Nu, restorāns, tas pats, saprot, es tā atbraut, domāju, bet es taču šeit esmu bijis jau, zini, nu. Nu, tiešām tagad tā patura? Nu, bišķi labāk. Nu, kas bet, ir labāk? Nu, principā, nu, zilums tāds pats ir, zinu, zem atstai oficantai, zinu, tā tas kā vecajos laukos. Nu, briesmīgi, jā? Nu, es nezinu, nu, ar ko tu tur, ar, nu, rūpnīcas tā, jā, es saprotu. Tur rūpnīcas daudz, jā? Nu, rūpnīcas nedaudz, tur tā metalurģiskā. Bet, nu, kā cilvēki, ko viņi dara tur vēl, nu, es nezinu, ar ko tur nodarbūt. Nu, zinu, tur tā tumšā tauta dzīvē. Tāpēc es tev saku, es nebrīnos, ka tur viņiem visu laiku, nu, tā jaunat nav hokeja. Tomēr, nē, nē, bet izaug. Jo, nav ko darīt. Tur vai, nu, tu, zini, tas tā kā Čeļabinskā. Vai, nu, tu cietumēji. Vai, nu, vai, nu tu pa hokejist izaug. Saprot? Jā, nu, tas... Lai cik tas nebūtu bēdīgi, zini. Jā, tas laiks baigi ātri. Baigi ātri mainās, un mēs nevaram izsakot. Mm-hmm. Jā, baigi dīvaini. Jā, tā kā nevaru saprast. Kāpēc to spēli ir apstādinājuši, nevaru saprast. Tajā Detroitā. Moška arī kaut kādu. Nē, es zinu, ka vakar bija tur tas actions, tur un tāpēc viņi arī apstādināja. Tā, nu, 7 minūtes, 3-2, nu, tev viss cerības vēl ir. Šitiem vairākums 5 uz 3 minūtes, un tev jāmet iekšā. Nu, opā, gols. Cukarelo atdeva piespēlu. Nu, raskaties. Nu, te vēl nekas nav beidzies, ja mēs 5-4. Bet atdev labi tukšos, tas izlika labstiņa rekvārā. Bet te tiešām mēs beidzos hokeju tikuši. Nu, kad viens, pēc 1-0 mums bija paika grūti, viņš viņš savāk. Apsties, reku, skaties. Kaprizovs atdev. Cukarelo, reku, opa. Ā, nu, viņš savos iesip. Jā, savos iesip, jā, viņš nevēl tukšos. Paķēra.
Reku, viņš no slīdes. Reku, kaprizom piespēl. Viņš kaprizom deva apakaļ, redzi? Uz turieni. Reku, viņš deva kaprizom un tas ielika savos. Kols iesit savos. Kolam divu golu šodien. Pirmo tur ielika, otro tagad izlīdzināja. 3,2,8 sekundes līdz otrā perioda beigām. Jūs kāds varat man uzrakstīt, kas stāvēs vārtos Las Vegasā? Es nevaru nekādīgi atrast. Kazino vārtos, kas stāvē? Jā, Las Vegas. Kazino vārtos. Nu, es to pēkšu tev visu spēli priekšā. Tu jau pats teici, pēc spēles Vancouver nav labāk. Nē, nu es tev saku, pēc nu, spēles. Šitie sāk, baigi, nu, Minnesota ļoti labi sāk spēli, bet tu norīji divus gols. Uz līdzenes vietas. Otro periodu reku skaties. Tu viņa sāk, al divīts būs. Nebūs. Gols. 5-4. Vai nu noraidījums ir divīts. Reku, ka prīzos ierēt. Vakar, ko es gribēju teikt? Tu redzēji, kā sasto goli iesiet? Jā. Bārta bija prom. Jā, bet Rīpa tas ir, pārgā, bet tā, kā, tā, tā kā Latvija iemet, tā kā dzirkalam goli ieskaita. Jā, un, un tas pats viens vārts. Tikai labi, šitais vismaz pāri vārtiem. Tad, ja tie vārti ir izsustināti un pāriet pāri līnijai gols. Skaties, reku, tagad arī, reku, ka prīzos, bam, gols. Gola nav. Kur te reku, ir Rīpa vārtos. Paga, pastami. Nu, skaties, reku, Rīpa. Ā, reku garām, nav, viņi garām vārtiem aizgāja, pēc tam no dirsis jau iegāja. Ja visu tos vārtos, šitien divīti dos, šito golu neskaitīs iekšā. Reku skatīsies viņu. Ieskaitī? Op, ieskaitīs. O, redzēji? O, tev svaigi gājas, ka prizuma gols, 5-4. Bet tikko mēs gribam beigt ballīt. Jā, nu ko gaidām vēl... Nu, viņi galvenais, ka viņi vispār garām vārtiem gājām, bet tam, nu, apsies, reku, skaties, redzi? Reku metiens. Ot, viņš krīt ārās, redzi? Reku Rīpa aiziet garām jau, štanga un garām, un pēc tam viņš ar kāju... Ā, nu, viņi nav gola. Un tagad viņš... Nedrīkst būt tas gols. Nu, protams, ka nav. Reku, viņi nebūs gola. Nu, tāpēc es nedrīkst saku, neieskat, tur nemaz nav gola. Nevar ieskaitīt, nedrīkst skaitīt. Nu, viņi skaita iekšā, ja tur viņi nav nemaz tā gola. Nu, tie tiesneši ar... Nu, ja viņi jau neredz, tu jau... Kaprizo. Kas esam Sonovu noticis? Ar vārtsargu? Jā, viņš... Vienkār... Bet, nu, kā var tādu Toronto tādu vārtsargu turēt? Naudas nav? Es taču jums teicu, ka viņam bija jābūt Magnitogorskā, nevis Toronto. Ne? Nu, ka reku, vēl vienreiz tiesnes. Ā, Thompson. Bet te, ja šitais, ja golu neieskaita, noraidījums būs. Nav gola, un tā viņa divīti dos tu viņās, ja? Reku, Rīgs Tokets vispār mierīgi. Tu viņās divīti iedos. Reku, šitā ir plikpaurēnais no piņķa direktora, lai slidot. Pa treneri piestrādā Minnesotā. Nu. Zīgi, tu pa treneri piestrādā? Reku, noraidījums. Teodors sēž uz divīšu. Viņš jau sēdēja. Ne? Nu, reku, Petersons sēž, Teodors sēž, 5 uz 3. Nu ko, mums trešā, trešā trešdaļa gaida baigi jautrā. Tev tā liekas? Bez šaubām, Vatrāno, tu viņās hetriku uztaisīs. Maiers, jā, izlēdz. Skatos, Teodors ar Warrior nujām sācis spēlēt. Reku rādu vēl vienreiz to momentu. Opa. Nu, nedrīkst skaitīt. Nu, pareizi, neie. 5-3. 8 sekundes. Es būtu vārtsargu ņēmis nostāt. Nu, bet... Un tagad iemest. Nu, tad būtu savādāk stāvējuši. Jā. Tad būtu vēl viens klāts sienā un... Nu, jā, skaidrs. Nu, ko, interesanti, 5-3. Nu, to, tagad Bļugaram jāmet gols iekšā. 100%. No tā tur, no noraidījuma tieši. Nu,
Nu ko, gaidām mēs, varbūt pārslēdz mūs uz Bostonu. Viši viņi paskatīsimies Bostonu, Dallas, kas tur notiek. 3, 2, 4, tur mazāk pa 4 minūtēm, jā, tā kā. Nu ko, mēs, kā saka, ejam tālāk un skatāmies jautājumus. Mums jau tik daudz ties. Ko dara Vadims Romanovskis? Nezinu, strādā. Veikals, es zinu, ka viņam bija kaut kur ģimenes veikals. Reku pasteņāks. Cilvēki prasa par tam Krievijas pilsētām, baigi patīk. Pa kurām tieši? Nu, davai sāksim tā. Kurās tani čuhņā, kurās tu esi bijis un kurš visās tev pārstāv? Visā. Nu labi, sāksim ar... No čuhņām, nu Čeļabinsk, es to teikšu, tā jau nav čuhņa. Nav, nu tā ir... Viņa tā ir diezgan liela pilsēta, tur, ja kas tur vairāk pa 2 miljonu iedzīvotāji dzīvo un trīs lielas rūpnīcas. Tu tas meteorīts nokrit Čeļabinskā, jā? Ar to viņi arī slavēna. Nu labi. Tas... Hokeja meteorīts nokrit. Jā, nu... Nu, Magnitogorskā. Magnitogorskā ir, nu, arī, nu, tā rūpnīca, viss pilsēta, viss ir vienīgais. Jaroslavļa normāli civilizēta pilsēta, vec Krievijas pilsēta. Tur arī ļoti spēcīgs hokeja internāts ir. Nu, kā ir izmainījusies tā Jaroslavļa pēc tās viss avārijas? Bet viņas... Nu, kad te notika, nu, tomēr komanda nositās. Tas ir kaut kāds, nu, godīgi sakot, nu, nestandarts gadījums vispār. Vienkārši viena komanda vienkārši tiek likvidēta. Nu, pa lielo jau viss tas tā kā ir aizmirsies. Nē, nu aizmirsies, tā kā viss aizmirsies. Tā, katru gadu kaut ko atgādina, bet, nu, pa lielo. Vispār, tie, tur jau zin, kā vēsturi jau ir vēsturi, neko tu neizdarīsi. Jā. Reku Robertsons savēs. Nu, man viņš ir fantasy, tik švaks šogad ir šausums. Pagājuši gadu viņš to spridzināja un dusmīgs esmu uz viņu. Nu, pirmā sezona vienmēr labi ir. Ja? Viņam otrā sezonas sindroma. Nevajadzīja ņemt. Jo, pasties, piemēram, pagājuši gadu Kučerovs sūdīgi spēlē šogad izcilt. Jā, bet, pirmajā vietā. Jā, bet, teiksim, baigi interesanti, nu, tiem līderi, Meķos savā līmenī, jā, nu, tie, kas tur ir, nu, pa McDavid un Draisaitl un McKinnon tur runāt, nav ko. Tie jau tur vienmēr bija. Tas ir šitam Ažiganovam aizsargam interviju, tas Ševčenko ņemt divas dienas apkaļ. Un viņš ir no tā paša gada tur, kur Nikita Gusevs, Kučerovs, Ažiganovs, viņi visi pie tā treneri bija, pie tāds... Kurā pilsētā? CSKA viņi, Genadijs Kurdins bija. Jā, viņiem vārdsargs. Nu, vo, klausies, reku ir, vārdsargs nost. Paldies. Es tā kā barmens. Paldies liels. Reku pasteņņāks. Nu, tā, ir 3-2, 2 minūte 10 līdz beigām. Nu, skatīsimies. Pasteņņāks uz laukumu. Vai tu varēsi pasākt glās? Guntars pasteņņāks uz laukumu. 6 pret 5. Tuņās noraidījumu vēl izdomās pasteriņāks. Dallasai. Pasteriņāks. Reku iemetienu vienē. Pasteņņāks, kāds viņam ir rādītāji. Reku apsties kādu. Kā šitie stājās, baigi tu spēlē aizsargiem. Reku, opā, kur tu metu, jā. Maršans. Maršans 6-3. Maršans spēlē. Reku, pasternieks palaida viņam. Maršans. Nu jā. Nu, davai pūt. Reku, vēl pasternieks. Vals! Pasternieks! Bet tu redzēji kā? Bet atdevu. Es tev teikšu, atdevu šitais. Bet kādu leģi viņš iemet? Bet kāda? Ja kas, dārgie skatītāji, no 4-4, totāli 5.5. Jā, viss biks, viss kārtībā. Slapjas. Apsties, reku aizsargu. Bet pasties, kur pasteriņaks stāv. Pasties, kādu leņu. Skaties, reku, otu viņam nomet piespēlu. Opa, un ņemārā. Nē, bet baigi. Viņš no tās, man liekas, 10-10 var iemest. Jā, bez šaubām. Bet es tev teikšu, nu viņš malās. Nu, kā štango. 3-3. Es paliek, kas divas nākošās, kas tur ir. Es pirmās 6 ņēmu. Jā, sanāk. Arizona vispār. Reku Sietla Detroit sāk pirmā minūte. Un Arizona... Nē, Detroit vinnēs? San Jose ar šito teman ir. Jā. Es neņēmu... man nepatīk Arizona. Labi, pārējiem pie Krieva variants. Skatāmies vienu acu, tur būs durši vien šitas te... Būs overtimes, ja? Jā. Bet pat tam bija jau. Vladivostokā, kā viņam tur ir?
Droši priekšpēdējā vietā. Droši, bet kā droši. Viņam pašam iet? Nu, viņam iedeva sezonas laikā, iedeva uz 2 gadu līgumu vēl. Mm-hmm. Bez šitās nākošās 2 sezonas. Un Romi jau nozaga vārds ar viņiem. Un, principā, Viņš vienkārši ņem, ko grib, to ņem nost, ja? Nu, Serebrikovu, jā, viņš viņu aizmānīja. Viņš no sākuma viņu uz izlases sāk ņemt, un pēc tam, nu, tur vienkārši izdarīja, tā kā agrāk CSKA Roma to dar. Bet vienkārši ir, saprot, tādai komandai tā kā Vladivostok, 3 leģionāri, ja, tādām komandām vienkārši nav tik daudz spēlētāju. Nu, apmācīt. Tur... Pa lielo viņiem pagājušo gadu bija 5 leģionāri, viņiem vairākumu viņi realizēja. Tas pats Šulaks bija, Šulaka tā kā Omsk nopirka, tagad atgriez to Šulaka apakaļ uz turienu uz Vladivostoku. Bet tur jau pa lielo viņam tagad sanāk visi šitie te Pēterburgas izmeši. Nu, diez, ka izmestie no Pēterburgas, zin kā, tur Bučeļnikovu, Vārsargu, zin, tur... kompensētie spēlē. Nu, viss pagarinājums. Viņa vienīgais... Pasies, 44 metiens. Dallas ir... Un tie 27. 6 goli. Daudz, jā. 60 metienu. Vai? Jā. 71 metiens. Es tev vēl vienu lietu, ka, ja mēs par tiem krieviem te runājam, tu redzēji video, kurā U18 krievi tie jaunie. Jā, nolika tās. Pasaka, kas tur bija? Tiesnesis tur sanāca tā, viņa fināla spēle spēlē. Jā. Krievi ar Baltkrieviem. Jā, iedeva noraidījumu ne pa ko. Viņi izglābās 5-5 Baltkrievu. Un pēc tam overtaimā, ja pa buļiem viņi ne. Nu, un tur sanāca, ka labākiem tas Džim Baskovs, nu, kas ir tur federācijā galvenais. Tur. Lukašenko galvenais laizītājs. Viņš tur deva tās balvas, atšķaļu vienkārši uz emocijām. Bet tu man pasaki, nu, tas ir pieņemam? Nu, nē, protams, bez šaubām. Tas kas, nesmok. 18 gados, ja viņš to darīs vēlāk, viņš metīs ar to... Ar tur to, jau tā lieta, bet tāda ir jaunatne Krievijā, saproti. Ir, jā, izlaista. Tāpēc, ka tā ir izlaista, tā ir bagāto vecāku dēlu. Nu, bet mums labākie? Nu, nē. Nu, kā, nu, no kā mums labākie? Nu, labi, viņi aizbrauc, bet viņi jau vienkārši te nav tāds atvēzien. Nu, te ir mazais atvēziens. Jā, bet tur, nu, es zinu, vienkārši, nu, tu nekur nedēsies, zin, kā Krievija var kā grib cīnīties, zin, Krievijā ar šito te, ar, nu, ar maksāšanu treneriem vai komandām. Tur būt. Maksā? Nu, protams. Nu, mums nu maksā, da visur maksā, nu, es neticu, ka kaut kur nemaksā, vienkārši, tas viss ir atkarīgs, oi, redzē, kāds piespēles, kāds gols likuši iekšā. Nu, vat pasīsimies visus gols. Ā, tie nav šitās spēles, tas ir Anaheim. Harlejs. Fins, Harlejs. Nu, vienkārši es zinu, ka Krievijā, lai, nu, piemēram, lai tiktu tur tādā Maskavas Spartakā, starta ātrums ir 2,5 miljonus rubļu, un tā ir diezgan liela nav. Kur Maskavas Spartakā? Nu, lai, piemēram, lai tev... Nu, U18, nu, junior komandā. Tad vecākam jānoliek 2,8 miljonu? 2,5. 2 miljonu? Bet tas priekš bagāt vecāku. Nu, viņi jau paši staigā to naudu piedāvā. Tur pat treneriem nevajag meklēt. Nu, bet tad tu pecāli uztājas tā, lai viņi tev maksā? Nu, bīstam jau tagad ir. Tagad jau zin, var nošaut. Kā, nu, ne, šom te nošaut? Nu, tagad joko, taču internetu laika ir. Visi ierakst, visi rāda, zin kā. Nu. Ja tu ne... Nu, ko, uz ko liec? Maršāns? Es domāju, ka Pastrņāks to viņu nobeigs viņus. Nu, veci, tam ir baigi. Bet es tev teikšu, mēs ar tevi pasakam, mēs ar tevi pasakam, kurš izlīdzinās rezultātu. Tu gribi teikt, ka mēs esam gaišrīģatēji. Nu, okay. Tu esi gaišrīģis, es nē. Man Pastrņāks patīk vienkārši. Nu, redzi. Pastrņāks un Jāgar var salīdzināt? Nē. Jāgars, paskaties, tur viens. Reku atdos, neatdev caru bortu. Neatdev. Neaizgāja. Viņš jau gribēja dot caru nu, bortu, bet padirs. Tie uz mājiņa aizgāja. Reku uz mājiņas tu viņu notvers. Nē, tie jau viens bija. Reku, tie izlīdz. Gaunies, ka viņiem overtēmās. Op, Benz. 91. Benz. Tā tagad vilks gumīja. Tie uz mājiņa aizgāja. Pastaņieks ir ārā. Reku, jau slido, jau gaidu. Gaida apzakt, apzakt. Jā, apsies, galvenais, ka viņš slido tur ar pusi X kājām. Jā. Nu tāds, zinu, uz X-iem. Bet tagad klausies Baldais, tik viens uz vienu jau sen būtu apspēlējis kādu.
Helmuts jau būtu ieskrējies. Viņam nē, bet, es to, bet viņi neapspēlē. Viņi tā kā baidās? Otru? Nē, nu baidās iegāsties. Viņi, à, jā, tāpēc... Helmuts jau būtu, zina, atvēries zem normāla aizsarga. Un jau dabūjis rīpu un aizgājis aizšņorējis jau tur. Ar no, dziesmu. Šitādā vērtības. Opā, es to teikšu labi. Tas bija labi vēl vienreiz. Reiz atmetās, lai rīpu nedod. Ai, pavēl! Redzēju, Haila arī tomēr pa ilgu meklē to piespēlu. Nomainās jau. Tu viņu ķers. Bet nav tik vienkārši. Pastarņieks reko ar X-iem aizgāja. Jā, jā. Uz X-iņiem. Nu visār, nu es to saku tāds hokeja kroplīts, zini, tāds liek. A, viņi divās maiņās dragā, jā, vai tomēr? Nē, nu kā, nu viņi tur trīnieks tā. A, nav, jā, jā, trīs es maiņas. Es zinu, ka vat... Žamnovs, jā, vat Spartakā laiž, viņš nelaiž aizsargus vispār, viņš trīs uzbrucējus laiž. Es saku, Ļoha, ko tu dari? Viņš saka, kāda starpība, 3 uz 3, mums taču gols jāmet iekšā, zin kā. Nu, piemēram, labi, tāds tā kā Razins. Makārs, viņš likt ārā. Nē, nu viņam jau nav Makāra, no kurienes Spartakā Makārs ir. Es saku, ja ir labs aizsargs. Bet es tev teikšu vien, man tā liekas, baigi acīm redzam ir, ka Spartaks playoff tagad grib iziet uz Severstaļu. Es baidos, ka viņš Severstaļu paņems un nomizot. Nu nevar tā, viņi pārāk atklāt, tagad divas spēles zaudē. Vienu no viņām Severstaļu un speciāli laiž, lai viņš 4. Vai ar 5. Spēlēt. Nu, tā rēķināšana nekas labi nav. Nekas nu, nekad, jā. Nekad es jūs tur brīnos, ja viņi to dara, nu, tad tas ir štanga. Jā, jā trīs trīnieki. Opa. Kā labi iķikarēja Maršāns. Reku, skaties, nu, Lienā, tu viņi gols būs. Oj, pa augstu uz Lienu. Nu, nāks Pastarņāks pēc Maršāna. Nē, nāks. Nā, jānāk. Viņam jānobeidz tāds teātris. Tā šitas baigās. Reku apsties zem kājām. Arleš, ja? Nē, nu jā, pa štanktrāpi. Pa viņu jau visu laiku... Jā, tos es starp kājām izmetu. Redzē? Viņš pieskārās? Vārds. Nē, nu, pieskārās. Viņš zem... Viņš vār, reku Pastarņāks. Es teiktu, tu jau zini, ka viņš nāk. A, nē, šajā viņam vajadzētu. O. Reku gols laikam būs. Pēl. Nav tāds zils. Bet... Jā, nu, es tev teikšu tā, tas 3 uz 3 ir interesants, bet nav 100%. Nu, reku, ai, tas uz maiņa aizgāja. Nu, tas aizgāja mainīties. Nu, arī Antiņš. Nu, varēja nospēlēt momentu. 2 uz 1 būtu bijis. Jau Pastarņāks jau tas reku gols brauc, skaties. Čik. Nē, Vārtsraks mali. Reku Pastarņāks arī. Nu, vēl tūliņ būs. Bet viņš knap rāpo. Nu, nav ar ko atgrūsties viņu. Opa, te čaus uz zilās. Vecijos laikos viņu nosista. Vot par šitādām izdarībām viņam, kad dot iekšā, zini, te viņš, es tev saku, tur ātrā palīdzība atbrauk. Šitie te stāvošām kājām. Es... Nu, o. Ko es? Pastarņāks. Op. O, bet bija šans, ja? No. Bija? Viņš ir nogurs. Viņam mainīja. Reku iet mainīt. Es asties, viņam spēka nav. Tāpēc arī neielik. Nu, pasies, bet momenta daudz. Nu, es tev teikšu, labroči. Ja? Viss labroči lidin. Viss grib tur tajā tālajā stūrī iepūst iekšā, reku. Nu, es tev teikšu, tas 5 minūtes bija interesants. Nē, nu šitie neko redzēt. 27 sekundes tu viņās iegāzīsies. Nu, vēl mēs bulīši apzīsimies. Tieši labi puslaika, tad periodu pārtraukumā mums paskaties, cik forši. Jau velk jau 17, 16. Nu, jā, nav jāga vairāk. Bet ir metuši 1 sekundi pirms iekšā. Nu. Nu, davai, Robertsons. Nelēž, viņi pat ārā nelēž. O, tu viņi iemetīs. Tāds slikts slidojošs čelīts. Nu, viens, jā. O, jā, novoz metiens, jo. Nu, ko, bulīši, arī, tas arī met viss, jo. Jābrauc mājās. Bens tas ir? 91. Jā, nu ko, baigi interesants. Man prasa, kāpēc Tervets backshots vakar zaudē? Tāpēc, ka neiemet tā moments. Nu kā, tu treners slikts? Ja, vinnē nu, komandas zaudē treners. Znači, sūdīgs treners bija. Ņemš atbildību uz sevi. Tāpēc arī zaudē. Uzrakstīs atlūgumu, ja? Jā, aizies šī tā pateikšu.
atlaižiet mani par to, ka neizpildīju. Nu, redz, tādu nu, tā kā astroloģisko, nevis astroloģisku, prastu tādu prognozi. Ja? Kaut varam sagaidīt Latvijas hokejā 2024. Gadā. Ko tu sagaidīsi? Es pat nezinu. Bronza? Vēl viena? Ko tu gribi sagaidīt? Nē, negribētos... Gribēt viens, bet ko tu domā? Ko negribētos vēl? Sagaidīt... Iskrišanu. Iskrišanu, es teikšu tā vairāk. Tas būtu... Ja jau mēs tas olimpiskajā... būtu šausums. Ja jau mēs sākam olimpiskajā turnīrā vēl kaut kādās domās baidīties no tā, ka mums ar Ukraini jāspēlē, nu tad jūs man piedodiet. Jā. Ja mēs pat pielaižam tādas domas, ka mums tur sanāk, mēs augustā spēlējam ar visu stiprāko sastāvu, mums tur jābaidās no tādām izlasēm, tad es nezinu. Reku bulīši sākā. Nu, pastarnieks. Labroči nav. Lab, kas tas nav pastarnieks? Tur Koils, jā, tas nav. Es... Čārls. Ar ko viņš interesanti ir labs? Labrocis, reku, metīs. Čik, garām. A kā jāmet? Nu, viņš met devītniekā. Es jau nezinu, kā jāmet. Nē, kā tu mest? Es? Šitajā devītniekā. Iet bīdīt nostiņu? Viņš otrā reku. Viņš A, varēja vienā vai otrā mest, jā? O, reku tavs Robertsons. O, nu, Jason, ne, man viņš neuztrauc, viņš neko man nedod vairāk. A, jā? Nē, nu, man vajag... Nu, davai, jaunais parādi, ka ielikstu viņu. Op, skaist. Lūdzu, devītniekā ielikt. Nu, nē, ar tās. Mierīgi pasties, jaunais gurķis. Nekā liek. Reku Valdu protežē. Dargie skatītāji, Valdis zinu, ko jāliek. Sveimans neizručī. Nu, šito ielikt tā kā... Tā kā... Nu! Pastarņāks iet mest. Viņi pa 3 meti, ja? Vai pa 5? Pa 3, sā. O, kāds ātrums jau. Kur tad reku ar iksiem? Nu, tā, nu, metīs. Čik? Nu, ko tu, pižons? Ko viņš dara? Nu, ko viņš... Aizmirst, ko dara? Pastar... Nu, nu, no šitās pozīcijas gribēja, opā, viņš no sākuma no nērtās gribēja, tas te vārdsaks nenopirkās, redzi? Op vārds, un viņš nenorāvstīja. Un sāk domas. Nu, visu otrs gols rekut, un beidzās. Bens tu viņu nobeigs. Reku, tu viņu metīši. Bens Čik? Neiem. Netrāpi, arī gārā. Bens nav īstais. Beigins. Seguins. Nu, ko, ir iespējas... Es te teikšu, no, bet tas, pirmo, tas jau pirmo arī līd maršams. No, maršams. Bet nav tik viegli iemest, skatījos, viņi tur baigi nemet iekšā. Nav tik viegli iemest. Šitais jau špļaudīties tikai māk. Op, gols. Viens. Viens, jā. Un tagad var mest, kas grib? Nu, tagad met bet nākos. Viņi neatkārtojās. Vairāk nē, jā? Nē, ja tas, NHL ar ko ir, ne, nav es atceros, ka... Atcīst, es vēl šī metē olimpiādē pa 10 reizes. Nē, nu tas tur var. A, NHL, nu, neatkārtoja. Tagad tur beigsies ar to, ka tie, kas... A, varētu vārdsargs ar vārdsargu mēs. Nu, tie, kas vārdsargu met? Tie, kas ledu lej, pēc tam mēs... A, vārdsargu mēs... Tie, kas ledu lej, metīs pēc tam. Reku apsties, viena labroša, laiži viens labrošas. Nu jā, bet ko liet, ka nevar iemest? Manējies, nu jā, pastarņieks pākstījās bišķiņ. Bet met viss. Tāpēc, ka no... Nu, te brusks. Neviens negrib tuvoties, zin kā, vārdsargu laikā brauc apakaļ, redzi? Op, met. Vārdsargu brauc iekšā, viņi izbrauc ārā, un pēc tam brauc iekšā, viņi lieli tev nav kur mest. Jā, man tev ir tajā momentā, vai tā, ka viņš sāk kustību. Jā, met, ja? Jā. Vai nu starp kājām. Nu, Helmuts jau starp kājām iemuģīt. Helmuts viņu izdzērba tādā. Šitais arī iemetīs, tu viņu redzēji. Oi, baigi ilgi brauc. Baigi ilgi jau nogur braukt, jau nogur jau skatīties. Labs, vispār man patīk šitā skatīties, tas šutrauns. Te vārdsāk baigi lieli izstās. Nu, kā šitas pazvēra, tas pirmais. Bet tur jau nav vairāk, es saku, viņiem ir tur... Kādreiz bija. Šitais tāds, var redzēt, ne no... Oj, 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 no kur? Iemet? Da kur viņš iemet? Skatītājus. Reku apsties, tur pēdējā rindā aizlēt uz ložām. Reku, wow, reku aizgāju. Vācāks jau pasties ar blinu paņēmu. Ar blinu. O, reku gols brauc. Reku, pa Džopa Pavelskis, reku, o tev. Viņš pagājuši sezonu labi šogad. Lai viņš tuviņās nobeigs viņus. Nu, no. Davai, viņš Minskas Dinamo KHL spēlē. No? Starp kājām gribēja.
Vecs jau viņš ir pavēlsks. Nu jā, bez šobām. Viņš ar Sanču vēl kopā spēlēja. Vienā liek. Komandā? Jā. Dzer ar labu? Nu, es domāju, ka jā, var redzēt pēc Sevi visu nodod? Nē, nu kā, nu špīlēs. Tā kā Malkinam? Nē, nu. nu Apsies, vienu labroģi braukā. Redzēt, cik daudz labi. Op! 4-5. Nu, vairākum iesim. 5-3. Nu, mēs nostīsimies šitas jānoskatās, un tad mēs pārējām. Bet nevar bet iemet. Bet šitais labi met. Jā, bet pagad, bet cik brindu. Viņi nav iemetušies? Sastais. Nu, iet jau kāds sastais. Sastais, neko raundu sastais. Šitais aizsams. Tas ir viņš tais. No noguras, kamēr Karlis. Aizbrauk. Nu, es tev saku, viņš šitie, ot šitā braukāšana, tu noguras. Viņi, ne, viņi to vārdsargam ceļ fokus, lai vārds pazaudē. Da vārdsargs, viņi tu jau viņi no. Nu, lai vārdsargs, nu, kāpēc viņi brauc, apsies? Viņi to vārdsargu, bišķiņ grib izstumt no vārdsargu. Es tev teikšu, ot maršants meiti ieskrējās, zina, ātrumā un nobeidz uzreiz, zina, to uzbrukumu. Šitie jau dod vārdsargs jau koncentrējās, tā ka tu izē. Nu, tagad tu septītais aizgāji, ja? Tagad viņi pirmie. Redz, nu, davai, op. Nu, nevar iemest tev. Kas ir pa hokeju? Galvenais skaties, neviens neģērba ārā vārdsargu, visam metieniem grib iemest. Pastarnieks gribēja izģērt, pats aizmirs, ko gribēja darīt. Vispārāk viņam netiks. Marčmens. Nu, un davai ieskrienies, da nobeidz visu. Akal līņas taisa lielos. Nu, es jau akal pa ilgu. Dejošana. Nu? O. Tu redzēji, kādu Sveimans uztaisīja. Kādu... Palēnu, viņš iet bulīt mēs. Es nu, domāju, jā, es vistrākāko, ko redzēju, tas pat ir... Redzēji? Bet cik viņš, nu, redzēji, cik daudz kustības bija, vārdsargs tur jāģēja uz visu. Gribēja vārt, nu. Nu, te jau nu, nāks ārā. Šitais pižoniņš kaut kā. Paklausies, ir kādreiz, ka vārdsargi metuši? Nav, nav. Šitais nav ir pižu futbolā kādreiz. Tikai vārdsargi, man šitais iemetīs to. Nē. Ne, figādi. Šitie vajagot, šitie huligāni. Pagad, cik ir pieteikti spēlētāji? Nu, skaita, 4 trīnieki. 12, tas ir 12, 6, 18. 18, 2 vārdsargi. 5-5. O tā, ja kas. Nē, nu mēs tur pārēsim. Mēs arī. Tur tagad bulīšu skatīsimies. Nu? Nu šitien jau cilvēki noguruši 8. Raundi. Azin, kāpēc bija NHL pirms tam met vienu tie paši, tie pārējie nevar iemest? Nu. es tev saku tagad izies ar to lāpst, kas tīri nostiejies tagad mest. Pēc jauniem noteikti. 9. Rauns, jā, vajadzīt, tas ir labi. Nā. Tas vismaz ieskrējās. Nu, šitais moška arī kaut ko iz... O, ilgi gols! Jā, šitais labi. Vārdsargs pātri. Viss beidzās? Nē. A, vēl metīs. Vēl štagad. A, viss beidzās. Makavojas aizsargs. Makavojas. Makavojas. Pirmam golam piespēlam. Vajadzīt, šitais labi, nu... Vajag lielo, nu, viss. Šitais arī iemetīs, ja? Kas tas tāds? Nā, Smits. Oj, gols. Nav, šo uzvar. Boston. Divu vārts jau gāba pasēt. Bet tur jau, interesanti. Nu, ko pārslēdz mūsu lūdzu? Ejam apakaļ uz... Nu, ot. Nu, kas tur, esi, divu gols iemetīs. Kas te ir iemets? Jā, paskatās. Kas te iemet? 5-5. 5-5, tā ir tā. Jā, bet divas minūtes, vai? 6-5. Sestā, Reku Minnesota jau priekšā ir. 6-5. Reku Cepurs lido, tas ir noteikti Vatrano, jā? Nē. Nē. Kāds Vatrano jau ir Anaheimā? Eriksons. Tad viņš jau kā Brizov trīniekā spēl, ne Vatrano, tas Boldīs trešais pie viņiem. Reku, ka Brīs arī palīdzēs, to viņi cepurs vākt un pārdos pēc tam Kuzņā. Jā, bet 6-5. Reku, apsies kādu iepūt. Tā nav traģēdija? Nolūs, bišu, jā, tā nav traģēdija? Nu, ko, normāla spēle. Apsies, ka šodien liek gols iekšā, 11 jau. Nu, jā, tāpēc, pagājušies mēs... viens, nu... Zadorovs. Eriksons, Kaprizovs, visi powerplay. Trīs gols powerplayā iemetuši. A kas tad tur ir? Cik tad tur tam iedeva? Pa 10 minūtes iedeva? Šos. Cukarelli, 4 gols powerplayā. No. Es nezinu, kas uz viņiem ir uzlicis. Cukarelli vēl sazinu, cik ir. 1, 2, 3, 4 punktus dabūja Cukarelli. Flerī uz laukumu, ja?
Edmonton iesit Arizonai 1-0. Kas iesit? Draizaitls no McDavida un Bušā. Vairākums arī. Uzreiz bija vairākums. Bušās un McDavid. Un Vegas iesit 1-0 arī San Jose. Tie tā vēja? Jā. Viss. Skaidrs mani tevīm, jā. Nu, ko skatītāji? Šodien ir lielais hokejs. Mēs paskatījāmies interesanti šito interesantu bulīšu. Un tagad paskatījāmies, izslēdzām pie 5-3 jau 5-6. Tomsons vārdos Vegasai. Jā, es zinu. Man ir bija Hill ielicis. Calgary iesit Winnipegai. Visur ir pa golam izņemot Sietlu un Detroit. Tu tev vajadzētu 10 spēles ielikt šodien. Zin, kā agrās spēles... Da, es pirmā visi... sešas, kā bija totalizatorā, es viņus tāpēc kārts arī paņēmu. Jā, nu tad kas tev... Jo, nu, Red tur... Wings ar Kraken, tev ne. Dar, man tu... tā liekas, viņi arī vai... Neiestīsim. Tu jau teici, ka šitie ar neiestīs, 11 jau ir. D'accord. 1-0, 2-1, viņi savā starpā, reku jau 11, un vēl tas nav vakars vēl. Nē, tāpēc kā agrā spēle. Agrā spēle. Nu ko, tēdīm jāvēl komandu, bet viņš arī, viņš dabūja 5 minūtes. Reku, opa. Ej, viņš nedabūja 5 minūtes, ka viņi, a ko viņi 3 powerplay spēles, 3 powerplay goals iemēr, nu kā, cik tad tur noraidīja? Detroit iesit. Kurš iesit? Detroitai, tu viņu pateikšu. Zaiders, vāciets, Moritz Zaiders. Es domāju, ka Keins atpakaļ iesit. Jā, reku ir. Tu viņās apstīs. O, divas iedrās. Jā. Kaprizovam gols. Baigs, mači. Romantisks vakars. Es tev pateikšu, baigi romantisks hokejuši. Romantisks vakars. Pirmais periods visur pa golam jau karājās. Tu viņš varēja mierīgi pirmās astoņas ņemt. Pirmās desmit, vai ziņam? Visās vārdās. Tu redzēji, kā nejelik vārdsargs. Flerī, jā, sūdzi savāri. Tur jau Flerī vārtos ir. Nu, labi. Reku redzēji, bet šitais te līdina pa vārtiem, viņš jau mēt tā, lai tur pa dirs kādam trāpīt. Ārprāt. Zadorovs, nu kāds tu aizsargs vēl pēdējais, kaut ko grib apspēlēt, tev cirvi vajag dot malku skaldi. Tas ir tas Zadorovs, kurš tur paprasī mājiņu? Jā, no Calgary. No kur, no kur, Krieva Čuhiņas viņš ir? Tas ir Maskavs izlaistēs. Izlaistēns, tas ir pie bagātiem vecāk. Keins piespēlē, lūdzu, Patriks Keins. Keins ir atpakaļ. Jā. Detroit ir jautra bandes, tev teikšu. Viņi vispār pie... šogad ļoti labi spēlē. Viņi... To Keini paņem. Es tev teikšu, es viņus skatījos, es netīšām uzspied viņus, tā ka bija sezonas atklāšana, ja? Un viņiem, viņi pat komandas darbinieki, visi, kas klubā strādā, pat tos, nu, anoncēja skatītājiem, tur ievilkās sākums. Un tad viņi uzreiz pirmajā periodā tur trīnīt ielika, es tā skatos, velpojošu komandu palikusi. Pie visu vainu mūsu skatītājs tevi zaudē, tāpēc, ka tev vajadzētu to vinēt, jau saprot. Tagad visu kārtu sajauc tajā pasaulē. Ja? Da, man veikus. Tagad vienalga, kas vinēt. tu tagad cits spēles skaties. Opgols 7-5. Vegas 2. No slītis savos iesit. Tas savos, ja Hronex man tā liekas, savos iesit. Vegas. Pa slīdu trāpī. Kas te notiek, klausēt? Kojo tiesit Oileram? Tev bija Oilers? Nē, es Oilers neņēmu. Tāpēc, ka tur koeficients mazs ir. Kas tur ko ņem? Nu, tur viss gaida, ka tur McDavids tur pašai gols hitīs. Viņš man... ir 6 piespēles. Ā, reku, slīdu pielikt no 23. Reku ielikt. Jā, bet kas, nu, tu 10 nemainīs pēc? Nu, kur mainīt? Nu, ko tas 7 ielēst? Pret ko, pret tukšām pudelēm? Tur jau nomainīt. Nu kā, nu tur stāv. Tur jau nomainīja. Demko. Flerī nomainīja, reku, šie uzreiz 7-5 priekšā. Nu, Demko vajag. Bet šitie jau arī tāpat nodragāja 5 minūtēs, tur salādēja Buffalo ar Anaheim. Tāpēc, ka viens šoms mūsējais speciālists teica, ka šitie spēlē toši daudz golu nebūs.
Tu zini, kas ir NHL-ā interesants? Jā, tas, tu vienā brīdī var... 1-0. Otrā... Jā, un tu pamosties. Man tā draugs, tagad Lats ģenerālmenedžers. Gols 8 kaprīzum. Kas te notiek? Jā, bet kas te notiek? Tu vari izstāst? Bet paglausies, 13 goli. Es tā jūtu, es mīti gribu, lai viņi aizpildu pilnu. Jā, cik būtu 12 pusi totāli? Nebija tāda, es nebija tāda. Vislielāko, es pat ne... Man tā liekas, vislielākais bija 8 ar pusi. Nē, nē, man liekas, kad ir. Ir. Es zinu, kad... Koeficents? Nē, 9 pusi. Es tev teikšu šitādam pārim. Bet visur tur Jets Flames akal iesit. Jets arī iesit. Monahans iesit tā. Jā, nu ko, tagad jāsaka, lai Krakens sit iekšā kaut ko. Jā, Krakens ar Detroit. Jā, bet klausies, tā Minnesota ir pilnīgi, es, pasties, viņa akal, jā, bet kas ar to Vancouver noticis? Nu, kā var ielaist 5 goli? Ar Vancouver, Lindholm. A, kāpēc viņa Demko nelaiž ārā? Nu, negrib, nu. Negrib statistiku sabojāt? Nu jā, viņam stabili līderi viņam. Jā, pop. Viņam tur zaudēs. Moši tagad iespēja būs desmit vietā. Šilovu izsauks. Ev, es jau citu labu ideju. Nobeigti. 8-5, bet cik viņi iedegs? Arizona reku... Jau klausies, bet kas baigi interesanti, zin kas? Kad viņi iemetuši 5 golus 5 minūtēs. Es kaut ko tādu neatceros. Haimans iesiet. Jā, Jārmarks. Jā, nu tur sit iekšā. Nu jā, pareizi. Tātad Golden tev ir un vai tev ir Man ir Vegas un Detroit ar Sietli. Man tā liekas. Nu Detroitē kaut kas jāsit iekšā. Burakovsks ar spēlē. Tas, kas Vašingtonā bija. Tur Sietlē vajag iemest. Sietlē kaut ko iemetīs. Viņa jau labs. Nu, nevar iemest. Viņa arī tāda aizsardzības komanda, liekas, ne? Ir bļuga. Reku ir aiz vārtiem arī. Davai, Tedi! Iebakst vienu kādu tur. Garlands dzīves, reku aiz vārtiem. Paldies Dievam. Reku arī, op, būtu tagad iemets Feģam piespēlu būtu bija. Jā, Mihējos pie viņiem trešais spēlē. Paziet, kā tā Minnesota iet tagad traki? Nu, es teikšu, šodien vārti visiem... Kaut kā diena ir kaut kā trakā diena, ne? Jā, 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 šodien visiem vārti vaļā. Astoņi, piec, 13 gols. Kad pēdējo reizi kā 13 gols? Tu esi redzējis, ka 13 gols? Larkins. Jā, šodien ir diena, lielā diena. Nu, bet es lido tā, es tev vēl 12 minūtes jāskrien. Pinipeg 2-1. Viņi varētu 8 iemest. Dzirdi? Ko? Viņi varētu astoņi. Viņās būs astoņi. Reku Arizona Edmonton 3 goli jau ir. Vinnipeg Calgary arī 3-8 minūte iet. Nu vienīgais tev vienīgais Red Vinks. Vienīgais mans vēl, kur man vēl. Tev Red Vinks var piebilt vienīgais. Viņi pagājušies 4-0, man liekas, nospēlēja. Neko neielaida. Tagad arī 1-0 priekšā. Ja. Nu šodien prezidenta dienā gan jau atpogāsies. Ā, varbūt viņi tur zin kā... Gan jau atpogāsies. Bet nu viņu pilnīgs All-Star Games aizgājis, ne? Pasties. Jā, bet man vienīgais nav saprotams, kāpēc to Fleury atlaidu. Tas ir Pittsburghā vispār nav, Vācer nav. Viņš tur vēl, pasties, čempionu dabūja. Un viņš bija tā čempionu komandā, bija Vegasā, ja? Viņš jau nebija. Pa kur viņš... Jo tomēr viņš tur... Tu uz futbolu arī liec kaut ko? Jā.
Jo es skatos, Žirona zaudē Atletikam. Cik? 3-1. Tas ir labi abas iesti. Jā, tā. Evertons, Crystal Palace, nekas nenotiek. 0-0, ja? Jā, jā. Nu, tur arī tāds komandas. Nu, tur var... Man vienā stāvēja Bilbao un otrajā man abas iesti. Nu, Bilbao vinē. Jā, jā, skaidrs. Tā, nu kas te ir? Nu, visur pa 2-1, 2-0, tikai varētu kādu 5-8. Saņu apskatīšos koeficientu. Tā, kas varētu būt tā, kas te spēlē? Blackhawks Hurricanes. Nu, tur varētu būt daudz golu, nevarētu, ja? Es pastīšos, cik dod koeficientu, man interesi spēc. Cik dod uz to, kā var pateikt, uz to lielo, nu, pastīšos uz to... Tā. Kā tu saki, 13.5. Hurricanes ar Chicago? Jā, es viņu pasīšu. Nu, tad tur es nezinu. Nē, pagaidu, tur jau daudz nevar dot, jā. Tā, skatīsimies. Alternatīva pukti. Nu, rekur ir tā. 10 goli, 15. Koeficents. Jā. Nu. 9-10 koeficents. 8 6, bet tās jau nav metošās komandas. Nē, nu zin kā, nu šodien arī pa lielo, nu ko tu šito nekad spēli? Neuzlikt tādus, nu, jā. Tu 10 uzlikt, tev vajadzētu ar kaut ko reizināt viņu kopā, zin? Jā, kaut ko lielu. Nu, Detroitā kaut kas noticis, jā. 6-8, kā neks iesit? Es... Ko? Tu liņi iestīs, kā neks, es jūtu. Man ir... Bļugers jā. Ir? Nav. Aizsargs. Un ņemārā. Es man... Kā tu to izdarīji? Nē, es gribēju Bļugers, lai iesit. Flērī atdabūju pirmo. Flērī. Krakens iesit, 1-1. Zad... Guņa, jau es drīz tu man te... Zadorovs iesit gols. Zadorovs? Jā. No kurienes viņš ir? No kurienes Krievu čukiņas? Nu, viņš no Maskavas. Man tā no Maskavas? Reku labi iepūtu tā, lai tu stūri apsies, redzi? Bļugers nebija laukumā? Man tā liekas, Riko šeits bija. Šitam, pa, nu, ir trapi. Nu, ko, klausies, vēl te ir intriga? Šiten? Jā. Nu, te 8-8 būs un 11 metrīgos pa gaisa sitīs. Bumbu. Jā, futbola bumbu tagad, jaunie noteikumi. Ja pa 8 goli iesit. Šitais bija vecā dakterija Aņa Klausies, kāds vēl pēdējais ir bijis tā, kad 14 goli bija? Atceries kaut kad mači? Kaut kādu, kur tik daudz goli bija. Klausies, nu mums ir divas guņa nerealitātes. 1-0? Vai nu mēs, jā, 1-0 tiekam, jeb arī pa pilno 8, programmu. Tā kā All-Star game lādēja iekšā. Nu, šodien kaut kas šausmīgs ir 14 goli vienā spēlē. Pārējās spēles var te notikt. Parās dienas spēlē, nu daudz nemet. Mums bija vislielākais, mēs bijām Florida, mums kaut ko spēlē, ja, bija 6. 6-3, man tā liekas. Man tā liekas, Buffalo viņa. Mums nekad daudz goli nav bija. Skaties. Jā, šodien. Sieram prezidentam. Sieras tāds prezidents. Bet, ja domājies, tagad tu tā no rīta pamodies, nu tī ir, un tu skaties, 6-8, domāju, Bļugers ir iemets 3 gols. Man rītā play-off spēlē, rītā man iebēkšot, tur šitā te spēlēs 8 iesti. Iestīs? Jā. O, tad ir labi. Stundas laikā. Kur tev ir spēle rīt? Mārupē. O, tu Mārupes čelses? Nē, Mārupē tur... Halle. Jā. Kā vajadzētu 7. Iesistu, tad būtu ģēlē. Da iesistīs to, iesistīs, jā. Iesistīs, 15 goli, tas būtu pārprātīgi. Nu, vēl jau tad būs 16. Vai no tūkšos, jeb tajā. 10 ir bijis kādreiz šeit? Neatceros. 13-8, es zinu, ka... Bien, Kailā? Jā. 13-8. Es zinu, ka Pittsburgh bija, tā ka 10-7 ir bijis. Tā ka 10-7 bija, tad bija no katras, tur bija 2 hetriki kaut kam bija. Tajā čirikām. Zin kā, tur jau, ja tu noraidies, tev vairākums iznāk ārā. Nāvējošais, zin, tur kā agrāk Grēckas, kuri Tikanen, zin, tur iznāk Edmontonē ārā un ar Paul Coffey uz zilās līnijas. Un Marks nu, ko, Jets iesi, 3-1. Jets, es no sākuma viņš, tur baigi labais koeficients bija uz 5.5. Jā, nu tāpēc, ka uz... šī flames jau nesit. Bet es viņus kaut kā es palaidu garām. Bet ne, neuzlika? Nē. Manējās abas divas, reku,
Jets 3-1 ir un tie 2-1. Ah, Golden State tev, ja? Jā, man Golden State, San Jose ir un Seattle ar Detroit. Nu, tad Jets jau gandrīz jau ir izpildīts. Jau tik ātri pasties. Knap 8 minūtes, 4 goli. Nu, es tur neko nedomāju. Es vienkārši, kā viņas gāja pirmās, tā vienkārši nospied visas 5 goli. Vajag interesanti, es tu teikšu, kā tie. Nu, ko, Detroitai puslaiks beidzās. Oileram 2-1, Las Vegas 2-0 un Jets 3-1. Nu, šo kaut kāds vispār sviests, nevis futbols. Nevis hokejs. Arī, ko tu viņās būs vēl kaut ko. Smaties, un spēlē viss tāds, vispār nekur nesadurs. Nekas zin, nav, baigais, veči tikai rulē, bet zin jā, kā, viņi paši spēlē un ļauj spēlē. Skaties, reku vien ārā, met tuvajā, nu vispār, opa, lādē, reku flerītur. Nu, es to teikšu, Vancouver atdzīvojusies bišķi, ja šitie negrib nē, nu, vairāk uz priekšu. Bet pagad, skaties, nekas jau nereāls nav. Koeficients ir 17 tagad uz Vancouver. Klausies, uz Vancouver ir 17 koeficients, ja vinnē. Nu, kas tas ir? Tagad vien iesit, tad noņem vācēgu iesit un papilvēkā iesit. 8 minūtes līdz beigām. Un viss, nu, un 17 koeficents. 8 minūtes līdz beigām, 7.40. Neko teiciet, ja? Jā, teiciet. Viņš pa malu vairāk spēlē, jā? Skatot. Viņš pa brīvu ledi iet iekšā. Nu? Jā, viņam, man liekas, to Joshua noņēma. Viņiem bišķi pazūd tajā komandā. Jā, jā, tas Džošā tomēr viņš tāds viņš lielais, zin tāds, man viņš kaut kur atgādina Rīgas Dinamo, bija Koltons tāds gilis. Ā, liels, jā. Kausils? Jā, viņš forši kāvās. Es atceros, kā viņš tam Sidaro un mēs Ņiži Nogarodā bijām uz turnīru. Nu, Rīgā tu neredzēji? Ko? Rīgā neredzēji, kā viņš kāvās. Nē, nu Rīgā viņam jau ar viņu nevis gribēja kauties, bet... Jā? Bet tur viņš forši tam iedeva. Viņš, kad deva viņam stīkls salūz un... Nu, pastāst par tiem kautiņiem kaut ko, kas te Rīgas Dinamo, ko mēs nezinām tādu. Nē, nu, ko mēs jau gandrīz visi zinām, es jau esmu stāstījis. Nu, jā, jā, bet par tiem pirmajiem gadiem tur jau tie kautiņi bija tāda normāla parādība. Beigās tā varbūt nebija vairāk, ja? Pēdējos gadus nekālās tāds. Sākumā jau tur bija... Tur Džek maksāja pat par to, ne? Nē, nu, tas bija Vičizā. Jā, Vičizā. Nu, Vičizā tiem, protams, ka maksāja. Da viņi nekad tādu naudu nebūtu nu, Amerikā nopelnījuši tā kā viņiem. Tu ban... sēži kaut kāds, viņš ir kaut kāds. Nevis kaut kāds, tur viņi tagad izlaid ārā. Viņiem iedev šitais te... Kam krievi? Tāds Nikolai Barisičs bija. Nu, Vičais, kas pirmais, kas to komanda. Pēc tam jau... Viņš sēdēja? Nu, viņš, jā, krimināli. Kličku viņam, Kaļā. Kaļā? Un, jā, nu viņš... Jā, viss tāds, tas... viņš jau līdz šobal dienai, viņa boksu uztur lielākā daļa, ot visi šitie viķes zīme, emblēmas, jo jā. Šitie jau pārgāja, viņi pārbrauc no Čehovas uz Podoļsku pa lielo, un lēnām, nu, viņas tā kā izdzīvoja ārā jau, nu, zin kā, jo tas jau aizgāja, jau pirmajā laikā, ja tas bija smieklīgs, tā kā KHL sākās, zin, tāpēc tam jau, nu, kam tas bija vajadzīgs, zin, šitie skandāli, mūsdien tev atbrauc, vēl Nazarovs idiots, zin, tas arī, Andriuk, tas pa treneri, tie tev uzkurina, zin, kā, un tas tikai faz, zin, tur iet. Vienalga, ko sit vai atrad klientu? Da, viņš jau kroblis, saprot, viņš jau vienalga, uz ko varēja dzīt virsū, zin, kā. A spēlētājiem arī, teiku, tā, ka viņš Sočos bija pēdējo sezonu, kas spēlē. Tu ar viņiem spēlē, tu zin, ka tev kautiņš būs, zin, ja mēs 1-0, ja 2-0 priekšā, zin. Viņa uzreiz gāja kauties. Zin kā, viņš spēlētājiem, ej kaujies. Tu domā, ka tie spēlētāji kauties grib, bet vienkārši, ja tu neies, viņš viņu neliks sastāvā, izdzīs ārā no komandas. Jā, skaidrs. Nu, ko, Jets Flames 3-2. 5 goli pirmajā periodā. Ko tad draudziņi? Tu nezinu, uz ko uzlikt vai? Neuztraucies. Tur arī vēl 2 periodi ir, pa 4 tikai vajag iesaist. Tur arī būs 8-6. Bet... Es domāju, ja... nu, nevajag jau 8-6, nu, mierīgi 6-6. Pastarņāk, 3-5 gols, Latrāno 15, Draisaitlam 27, tikai pirmā periodā. Mm. Jā, nu šodien ir ļoti interesants hokejs, un gol 3 lūdzu. Slēdzat iekšā un skatāties, vienkārši, nu, tādu, kā teikt, mums nav savs hokejs, bet mums ir, nu, amerikāņu hokejs. Un tas jau tas interesantākais. Oi, reku, Petersons met pār. Reku, vēl vienreiz lādē.
Es domāju, ka vajadzētu iemest. Tev bija Kristofa Paulsa ar Evertonu? Man bija abi siestīs. Jā, Kristofa Paulsa iesit. Tā kā, man viss vajag... tev tikai uz iesišanu es jūtu šodien. Nē, es ņemu vienkārši tur, kur divi varianti ir. Jā, nē. Mhm. Pastīsimies, ko mums skatītājs saka. Maldim sūdīgi ar angļu valodu. Kam sūdīgi? Man ir sūdīgi, es piekrītu. Man vispār nekādīgi. Nē, tā kā... Pilnīgi piekrīt. Šobrīd man meita runā, nu, 12 gados, nu, tā kā profesionāls. No. Un viņi neviens nav mācījis. Es tev pateikšu. Viņi neviens nav mācījis. O tā. Mums, mums angļu skolā. Ģiri vēršu kas tā. Mums klasē nebija vispār angļu. Man, es mācījos, man bija... Var aizliez angļu runāt. 55. Skolā, kad atnāca, mums bija vācu valoda. Man klasē bija. Un man bija Jārķis Širbs tā gada klases audzinātā. Un ja mēs viņus apspēlējām, es zināju, ka man sauks uzreiz un divīts man. Bet tagad Guņis tev iepriecināšu. Jaunās tehnoloģijas arī jums, lai jūs zināt, ja? Šobrīd angļu valoda nav vajadzīga. Es tev uzreiz varu pateikt vienu. Tagad ir jaunais modelis, tu uzliec austiņas, un austiņas saprot 40 valodās. Un tu ķīniec stāv un runā, un viņš tev jau tulko, un tu var runāt, un viņš saprot. Tā kā tagad var katrs uzvilkt pa austiņām, Un es runāšu vienalkālā valodā, un viņš vienalkādā runās. Nu, un mēs viens otru sapratīsim. Karoči, mēs turpinām debīliķi saudzināt, ja? Nē, bet saprot, ne jau tas, ne, nu, valodas jāmācās, ne par to iet runa. No, jā. Iet runa tas, ka, piemēram, nu, pasaule tā tagad ir, nu, tik daudz viņi palikusi vienā. Norēdījums, vairākums. 40 valodas, un, nu, labi, tad tās pamatvalodas var zināt, ja? Nu, es arī nebūtu tagad Dievs skaties, valda atkārtojums būs. Nu, man tā liekas, tur tāda pusi zivtiņa, tas arī ņemtams saka. pusi zivtiņa. Nu, tāda pusi zivtiņa bija Middleton. Nu, skaties, vajag, skaties, redzi, tas atsit. Nu, nu beidz, nu, tad viņi jau dod. Atceries, ko Sāns Ozoliņš teica? Jā, viņš teica, jā. Kāpēc dod šitos, nu, kāpēc, nu, NHL vienkārši par katru dod noraidījums. Vienkārši, lai gol vairāk. Jā. Lai cilvēki skatās. Nu, viņiem ir tiesneši dar savu darbu. Tagad 5 minūtes līdz beigām. Nu, bet, kā domā, Rauls vārds ar tādu nost? Tagad ne vēl. Bet pēc tam Rauls. Bet es tev teikšu, toreiz Elvim ir Zlikinam pie 5-3. O šī tik pat laika bija. Toronto norā. Atceries, es tev stāstīju toreiz 5-5, ka viņi nospēlēja. Un Marners iesit vienu golu, viņi atgriez viņu laukumā. Pēc tam iesit vēl vienu 5-5. 5-0-4. Nu, lai gan pēc spēles viņi tāpat var iemest. Nu, redzēsim, es domāju, būs ļoti jautrs. Ļau, kur tu tam dos dzert kaut ko tiesni? Da, nē, viņš viņam skaidro, ka iedeva divīt. Nu, viņš jātur tāds, zin kā. A kas tas pa cērienu bio viņam tur rokā? Ibio? Ibio Rio. Ibio Rio. Ko viņi tur dzēra? Interesanti. Kas tas ir par tā dzērienu? Šaubos, ka tas ir interesants. Visi interesantākie dzērieni ir... Kur? Bijušā padomju savienībā nu, ražot. Aizmirst visu. Es domāju, ka Krievija dzer tāpat, ja? Es domāju, ka tagad, ne, tagad pat nepīpē. Nopietni? Nu, jā, tagad hokejs nav tāda agrāk. Tas kā pats pa sev bija, zini, saprotams. Nu, kādreiz Jordans teica, ka iegāja ģētuvē un, jā, un Aliņa žēla un piču šito. Oi, Kaprizo gols, reku. Kaprizos baigais talants vispār. Jā. Nu, bet tavs draugs Berdārs, pasties, ko dara. Ko viņš dara? Atkal divas gols iemēt. Atnāca, iedeva viņam pa žokli savā uz... Pa šūflādu. Jā, un tagad pasties... Bet, nu, viņš ir talants. Nu, to jā, tu ne, jā, to, nē, nu, es neko nesam. To tu nevar vienkārši apsīt. Nu, skaties, vinē iemetien, neņem solnos, skaties. Viņam labs vairākums, principā, viņi var arī neraust. Viņš mēri bijis labs. Reku labrots stāv, reku šitais tetuņās, Hughes visu laiku. Atzi, kā viņi redzē spēlē? Bet viņiem man viņi jāsies. Millers, apsies, cik tālu vēl. Gols būs. Viņi staja pārāk. Es domāju, ka jābūt. Pasies, cik viņi... Opa! Te bija jābūt. Petersons. Bet redzē, kā viņš laida. Viņš laida nevis vārtos, pa slidām. Nu, davai Bļuger izlaižies, un viņš iemet nu, vairāk. Nu, viņš jau nav vairākumu. Viņiem nav vairākumu. Šitiem jau ir, zin, nav uz ko, ko dirst pasūtīt vairākumā. Zin, kā visur... Oj, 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 oj. Vārtsaks nav? Da ir vārtsaks, viņi jau neņem nost.
Viņi jau cer, ka vēl vairākums būs. Vēl viens? No. Nu, ko skatāmies, tad tāda kulminācija. 4 minūtes un 6-8 vairākums. Arī, un, bosers, un liekas, ka jābūt bosers. Golam ir. Nu, man tā nezinu, ka jābūt golam. Ko sēžās virs ulēba apsties. 3. Jāmainās viņiem ir. Viņi jau nemainās. Viņi visi grib reku no tālās. Oi, 2 minūti jābūt. Principā jādod bija. Es vienkārši uzskaju virs. Skaties, nemainās. Redzēj, Millers neiet mainīties. Poker grib ielikt. Redzi? Neaizgāja, nenomainījās. Reku ar ripu. Atdev. Svaigā gaisa atdev. Nu jā, bet tev var sākās tāds politikas. Nu jā, jā, nu zin kā. Uz rekordiem iet visi. Reku, tāpēc arī nekas nesināja. Reku, Mihējev izlaida. Mihējevs, Millers, Hughes, Millers. Reku, pieliks. Jā, es zinu, šito te es zinu. Garlands, reku, uz laukumu. Tas otrais vairākums viņiem. Otrs. A, mūsējais ir? Nav. Otrs, plus Millers, viņu uz pokeri atstāja 100%. 3 viņš ielika, nu viņi uz pokeru aizgāja. Nu, tagad būs Vārtsargs nost, ja? Tāpat būs nost. Reku, Garlands ir. Garlands, Mihējevs. Mūs jau nelaiž vairāk. Žēl. Jā. A, ko viņi uzlaida? Un droši vien tas Millers stāv tur. 4. Trīnieku uzlaida tagad. Nu, ja būtu... Reku, ir Teodors arī tāt iznāca. Reku. Reku, aiz vārtiem iet virsū. Nu, es tev teikšu, jautrs tāds hokejs. Nu, es tu teikšu, tāds nav ilgi bijis. Kas 2 minūtes? Nu, es domāju, ka nē. Tu jau tagad ir tā kā vecos laikos. Kā nokrit, tad dod 2 minūtes, ja? Nu, redz, tik traki pavisam nav. Nu, kas esi sarkaniem aidziņiem? Jo, Hansons? Nu, kas teikšu, tādu hoķis ilgi nebija redzējis, man tas ir sakot. Tā, nu, pārējās spēlēs arī. Oilers 2-1. Las Vegas 2-0, Jets 3-2, Detroit puslaikā 1-1. Nu, tagad gaidām paši interesantāko, kas notiks ar šo spēli. Mēs visi gaidām. Lafertis. Jā, 2 minūtes jau palikuši. Reku de Smits. Jā, nost. Ielīd astotnieku. Jā, bet es ir tā. Aizgāja. Viss noņēma vārdsāk. Jā, zini, viņš Demko neļauj vismaz, kā var pateikt. Nu, lai to maiz līdz kartabeļiem ar ripām, viņš vadā de Smits sev līdz. Nu, ko, Šilo gaidam? De Smits vietā. 100%. Nu, viņš astotnieku. Beidzot mēs esam sagaidījuši. Bet te bija galvenā tā jēga, 8 gols, lai tas 10. Reku tuņās, ka Prizovs hetriku uztaisīs tukšos. 3 šots, 3 goli, evo, kā tas ir? Jeb Millers tuņās pokeri iedzīs. Nu, vai citas. 2-20 līdz beigām. Man jau arī piecīt iedzīt. Tā, reku, aizsargs ierodas pazaudējis, salūza, reku, noņēma kaut kam. No? Nu, ir! 7-8, 15 goli. Hughes ielika. Ot, šodien, ok, diena, pitnāriks, 15 goli, kāpēc, Lindholms ir kā iet, man tā liekas, Minus 14,5, jā, koeficients 200. Reku Petersons palaida, reku pārveda, reku Hughes smet. A, reku Hughes, reku lāpstiņā viņam žvidzināja. Šitais te Bosers ielik. Atkal. Reku Bosers, redzi? Bosers, reku lāpstiņā ielik. Aizsargs malāts Hughes viņam lāpstiņā ielēja. 7-8. Tagad Vārtsargs apakaļ ieliks. Jā. Nu, ievedīs ripu zonā. Jā. Jā, un tad uzreiz ņem. Reku, Piņķu direktors. Tieši, Piņķu slidotavs direktors, reku rāt. Zīga Babčuks. Nu kā, nu vai būs 7-9, vai būs 8-8? 8-8 būs, vēl bulīši, pastīsimies. Jo, nu, ko mēs ar jums, dargie skatītāji, mēs negribam no jums širties. Tagad 8-8, pēc tam overtimes, pēc tam bulīši un tādu līdz rītam būs. Te vispār neviens nesaprot, kas te notiek, es domāju. Nu, es to teikšu skatītājiem kaifs vispār. Nu, šī tādā spēlē būt, nu, tu... Gribot, tu nekad, nu, tādā nebūs. O, Vārtsargs iet nost. Nu, kas te būs tagad? Reku Flerītu, viņi metīs golu.
Šo. No, pastāvēja. Kāds moments. Minūte 20 līdz beigām. Vancouver es domāju, ka arī varbūt varons tā. Vancouver varēja izlīdzināt. Reku, tu viņās caur augšu spēlēs. Nē, lidini pa vārtiem. Nu, kur tu meti? Parasti uz šitā tev lamājās. O, kā tu pastāvēji? Parasto tā tā, opā, tukšos reku iet. Šo ņem ārā. Šo 9-7. Ā, bet nu viņa man novēcās šitā diesest. Skatītāji būs jau vēl. Jau nekas nav zaudēts. Jā, vēl atstās. Vēl minūte 0-7 jāspēlē to viņa desmit. Ar pilnu kartupeļu maistu. Šilova maizadīs ripas šitās parādīs. Ei, tu no, es kaut ko tādu godīgi sagotu. Nu, nē, es redzēju, es nedzirdēju. Skatītāji, mēs esam šodien vienkārši tādā spēlē iekļūši. Mēs neapjēdzam. Mums, klausies, mums augšējais, mums bišķiņa, kā teikt, pa bala vēl kā krievs. Jā, palotinā, jā. Čeks guņam, čeks. 45 cilvēku mums kopā vēl ir. Liekas, ka nekā... Reku, tu uņās desmits. Jā, jā. Šilovam, reku, aizgāja jau. Šilovam vieta atbrīvot. Reku, tu uņi no AHL atbrauks. Nu, kas tad tagad? Zona. Vegas 3-0. Nu, tā tiec zuzīt vaļā. Man jau te cilvēki, man liekas, te jau ir... Kaifā raksti, ka tik varētu, ka tev izdabāt. Nu, tu vismaz uzstāsies, mēs tev slimam līdzi. 100%. Jā? Kā, ko tu atnesīsi? Šito? Jā. Nē, man patīk šitas detātas. Nu, jā, nu. Nu, ko, kur desmītis aizgāja? Atvaļinājumā. Reku pārveidu. Jā, bet 10 gols ielaist. Tu viņās 11. Man liekas, būs. Trakais bet tikai varēja. Zidi? Bosers tikai līdz... trakais varēja. Nu, jā, nu, kur... Jā, nu Detroit vēl nav sākus, Oilers 2-1, visi aizgājuši. Reku nāk vēl vien garā. Jā, nu es domāju, ka 3 sekundes nostājas. Ka te visi skaidrs. Nu, Reku laiž 15, 14, Bosers. Reku atdeva, ujujuj, tur ierots rokās, tur tādam lauznim atdeva. Reku, ka prizos gribēja tukšos iemest, neaizmē. Jā, nu viss, jā. Reku, vēl vien nāk, ka Prizovs hetriks. Ir. Hetriks. Vēl viens hetriks. Tas idiotisms kaut kāds. Divi hetriks šo, trīs hetriks. Viens tiem, trīs un divi tiem te. Tur Millers trīnīti ielika šitien, ka Prizovs un Eriksons. Eriksons, kaut kā. Trīs trīnīši? Kad jā. Ir bijis pēdējo reizi? A tas vēl varēja noķert, nevarēja? Nu, noķert varēja tas tur. Uz sarkanās līnijas uzdāvināja, kā pri Zuļkinu. 1,9 sekundes pirms iemest. Tas ir. Sio, reku, šodien vismaz Čepšiks varēs tirgot, tagad reku, uz kūziņa aizvedīs, varēs labdarības hovišķos te. Jā, nu šitāda spēle, tas kā jūs skatīties vienkārši. Nu, te bija goli, visādi goli. Kādus gribat, tukšos, pilnos, aizpildītos, iztukšotos? Vairāk pa 5,5. Vairāk, 15 vairāk pa 5,5 trešajā periodā. Jā, vairāk 15,5. 15,5 guņa. Nā, tas tā saka. Nu, nu ka tu liki 5, vajadzēja vienu vieninieku pielikt klāt. Da, tu domāji, kā nebija, uz tevīm skatītos? Nu, kas tur uz man ko skatīties? Kā uz idiotu paskatītos? Nu, kurš tev uzliks tādu likmi, kad arī mūžā? Jā, nu ko? Visus 9 goliem. 1,9 sekundes. Vārtsāk ņem, bet desmits, tas labs vārtsāks, ne? Jā, nu. Vismaz Šilovam ir kaut kāds lodziņš atvēries. Jā. Nežēlīgā spēle beigusies. 10-7. Vismaz nokaifoja skatītāji, kas Minnesotā, kas pie televizoriem, viss nokaifoja. Reku Minnesotais gadies 58 punkti, ja? Nu, ko apsveicam skatītājs ar lielisku spēli. Vancouverai pofig, ja? Nu, ko tik tā liekas, vispār. Viņa līderi. Bija, žēl tēdis. Es tev saku... 7 goli un nevienu piespēli. Es tev pateikšu, nu... Neviens punkts.
Kas tur notiek? Nav labi, ka tas Lindholms bija maiņtājs. Nu, aizbraucu sakārtot. Ielē viņam, tik zviedēm patiek da, dzertē. Nē, man vienkārši tā, mēs atkal te būtu Stanley Kaus vasarā vadājuši. Zin kā, tagad es sāku šaubīties jau, zin par to. Tāda, zin, tāda mākslīga iejaukšanās, zin, nu, viņiem tik labi. Nē, nu, viņi to, to, viņi sajauc to, nu, bišķiņ to. Nu, sanāk, tas top 6 viņiem, redzēt, nu. Bet kā izvilkt tā komanda to maču? No 5. 3 5. Nē, nu tas ir norēdījums. Reku tu Rover, tu norēdījums, tas ir tev tā kā uz giljotīnu esu. Nu, sāk jau teikt. Tā ka tev cilvēki māk, reku, tev cilvēki 3 hetriks ieliek spēlē. Nu, kur tu tādu es redzēju? Jā, Guņa, nu, ko tu darīsi? Neko rītā bekšotā man arī būs divas hetriks tur ieliks. Ja gribat satikt Guņu lūdzu uz bekšot, ja? Jā. Jā, tā kā... Jā, kaut kā es vēl nevaru attiet no šīs spēles. Ja, nu, lai, ko labs spēles, forši noveicās mums. Nu ko, mēs jau drīz tiksimies 8. Martā pieslēdzaties trade deadlines. Starp citu arī var ielaukt, kāds latviešu hokejs var iejaukties tur kādā barā. Varbūt Šilo paņem. Kas ar Balinski? Neko spēlē tajā, kā viņi. Jā, tur arī viss veseli ir, nu kā Florida spēlē. Nu, Florida arī Florida baigi labi komandu, baigi labi. Un arī Balinskis netiks uz izlases. Ne Balinskis, ne Šilos, ne Jokers. Nu, uz Jokers. Olimpisko pret Ukraini jau tiks. Kad tas būs? Augustā. Nu jā, tad jau viss tiks. Tad jau viss būs. Bet skaidrs ir viens, kad nu, mūsēja, zin, žēl, ka Balinskis, Florida un Vancouver playoffā patīkam. Nu, žēl tikai Gigginsons galīgi neiet komandai. Mums ir daudz nu, bet cilvēki šeit optimistiski cer, ka viņi ir tomēr playoff komanda. Nu, ir. Te man viens prasa, vai tu Guņi liks uz LV izlases basketbolā pret Spāniju un Slovākiju? A, kāda spēle? Jau ceturtdien. A, Spānijā. Šitien? Jā. Nē, tur Spānijā un pēc tam ir Slovākija. Pret izdomāsim, ko liks. Apstīsimies. Tā kā mēs tiekamies 8. Martā. Jā. Tulpīts es paņemšu līdzi, jā. Gladiol. Gladiolus. Labi, joks pa jokam, jo 8. Martā pēc tam mums ir boks, ja tu gribi varbūt palikt uz mums uz boks, būs Sans Kleins, Briedim treneris, tu zini viņu, ja? Pazīsti, ja? Un būs Joshua Arngano, būs mums arī. Es zinu, tas kaut kur šitajā te, kad viņi? 8. Martā būs. Jā. Uzreiz pēc mūsu būs boks, sāksim, tā kā, ja tevi vēl var palikt. Pastīs, palikt. Tu jau, zin kā, tu vismaz zini, kā iesist. Varbūt mums vajadzēs, reku, akal man kaut kāds totāls iesvaļā. Tad nebūs, tad ies totāls, kur notreidos. Nu, notreidos, taču kā, mēs uzliksim uz to. Man jau kaut kāds būs arī došu vien, jā. Skatītāji, liels paldies, ka jūs kopā bijāt ar mums jau ceturtdien tiksimies jau Latvijas Spānijā. Un, kā teikt, basketbols Latvijas izlases is back. Ir beidzot atpakaļ. Paldies skatītāji, ka skatāties mūs. Un, Duši vien jau TikTokā mēs... tagad izliks akal 10 tavus tos izteiciens un ies par riņķu akal. Saprotat, ka kā? Mēs te laižam vaļā pa pilno programmu ar valdi. Nu, mums jau tāds mierīgs NHL sāksies Latvijas izlases, tad tu varēsi pa baķiņu pateikt un vēl pa kādu. Baķiņu krasavčiks. Vai vēl pa kādu. Krasavčiks. Tā kā labu nakti un hokejs ir baigi labs šonakt bija. Viņš mums, kā teikt, mūs bišķiņu palutināja, tā kā mēs būsim drīz atpakaļ. Paldies ar lauka. Paldies ar lauka. Ieslēdziet. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlaps.